Esiet sveicināti, man uzticamie YouTube skatītāji un arī jaunie YouTube skatītāji. Piests manā galvā. Mēs atrodamies jaunā studijā un ceram, ka jaunā studija mūs rosinās uz atklātām, sirsnīgām sarunām par svarīgām un varbūt arī nemaz tik svarīgām lietām. Mēs atrodamies jaunā studijā, un te es gribētu mazu stāstiņu pastāstīt. Tad, kad es biju maza meitene, es braucu uz Rīgu pie radiem, un man sveiciens mājas tantei. Un tad, kad mēs pie viņiem bijām, es biju ārprātīgi apburta ar dzīvokli, kurā viņi dzīvoja, jo viņas vīrs, viestura onkols, gandrīz visas mēbeles bija pagatavojis ar savām rokām. Tajās mēbelēs bija iekšā mīlestība, stāsts, un tajā dzīvoklī bija neparasta atmosfēra. Tas bija maziņš, mazītiņš dzīvoklīts, bet man viņš bija tāds tā kā sapņu dzīvoklīts. Un es vienmēr sēdēju tajā dzīvoklī un sapņoju, un es teicu, nu, kaut kam es teicu, kaut kam visur tur augšā, ka es ļoti gribētu tādu vīru kā viestura onkoli, kurš arī uzstājas tādu māju, kurā gribās atrasties un atrasties un atrasties. Jo, nu, jums jāsaprot, es nāku no padomju bērnības, kur visiem bija vienādas sekcijas, vienādas gultas, vienādas divāni grāmatas, un faktiski, nu, mēs tikām padarīti par cilvēkiem, kuriem ir jādomā daudz maz līdzīgi. Arī interjeri tika veidoti tā, lai mēs nekādā veidā neizlektu. Lūk, un pateicoties mūsu sadarbības partneriem Alan Deko, mums tāpa šī brīnišķīgā studija. Paldies viņiem! Šķiet, nemaz nav tik seni tie laiki, kad padomju sistēma mums uzspieda savus standartus. Standartizētā dzīvoklī, standarta mēbeles pie sienas, sekcija pretī, grāmata dīvāns. Guļamistabas iekārta Brigita, bet ja jūs bijāt īpaši veiksmīgs, tad jūsu mājoklī virtuvē bija stūrītis dīvāns. Kopš neatkarības atgūšanas, nu, mēs arī esam iegūši brīvību mājokļu iekārtošanā. Mēs varam iekārtot savu mājokli košu, bohēmisku, jeb relaksējošu, nomierinošu. Katrā ziņā tādu, kas mums dod spēkus un iedvesmu jaunai dienai. Ja esat klasisko toņu un formu piekritējis, bet ar mazu rozīnīti, tad lūdzu! Kā iemācīties pacelties pāri virs ikdienišķā? Nu, kaut vai ievietojot mājā drosmīgus, gaumīgus interjera priekšmetus. Jūs taču esat saskārušies ar problēmu, ko lai dāmiņa draugam, kuram mājā viss jau ir? Lūk, atbilde! Neparastas, stilīgas, sasprātīgas dāvanas, bet kvalitatīvas dāvanas. Lūk, piemēram, šī kurpe. Pudeļa taisāmies! Zvilnot šādā zofā, rodās sajūta, ka dzīve tomēr ir izdevusies. Ak jā, mūsdienu mazo dzīvokļu problēma – viesu izguldināšana. Tā vairs nav problēma. Bija divāns, no būs gulta. Viesi var palikt pa nakti. Un svētki var turpināties. Ziniet ko, es šeit bieži vien nāku tāpat vien, lai gūtu iedvesmu, paskatītos uz jaunajiem gaismas objektiem, uz modas tendencēm mēbelēs, interjera priekšmetos. Un ziniet, tas man dod spēku. Jūs jautājat paklāji, mēs jums atbildam, ir šeit paklāji, ir. Ziniet, un ja mājas interjerā viss ir saskaņots, pat trauki. Interjera priekšmeti un mēbeles. Tad gribas ticēt, kādā ar laiku arī ķermenis saskaņojās. Galva, sirds, kājas, tur viss ir kārtībā. Jūs man jautājat, kur šo skaistumu, elegants un radošumu var atrast. Nu, bet, protams, Alan Deko Rīgā, lielākajos tirdzniecības centros un arī interneta veikalā globālajā tīmeklī. Un es esmu ārkārtīgi priecīga šodien, ka mans viesis pirmais šajā jaunajā studijā, lai arī kritiski noskaņots, bet tomēr ir Aldis Kalniņš.
pieļaut domu, ka daudziem Aldis Kalniņš nav nekādīgi jāiepazīsten un jāstāt priekšā, bet tomēr es pieļauju domu, ka līdzīgi kā Hermīna mums skatās arī jaunā paudze, tad TikTokā kāds ļauns cilvēks ir piesavinājies savādi gan vārdu un liek iekšā mazus sižetiņus no mūsu savādi gan sadarītajām lietām, un Aldis Kalniņš tur ir diezgan biešs personāžs. Nu, tātad es Aldi Kalniņu pazīstu no mēmā šau laikiem, bet mēs, kurš ir mūsu iepriekšējā raidījuma viesa, atkal savukārt stāstīja par to, ka Aldis arī viņa dzīvē ir nospēlējis lielu lomu, jā, tā viņš arī teica, un BMX laiks ir tas, ko viņi var kopā šķietināt. Un tāpēc es Hermīnē šoreiz ieteicu. Anau, ka lai atnāk Kalniņš un parunāt, tāpēc, ka es zinu, ka Kalniņš nekad, nekad neteiks to, ko viņš nedomā. Viņš nekad nerunās tā, lai izpatiktu kādam. Kalniņš ir diezgan skarps savos vērtējumos, bet es viņu mīlu tik un tā, jo mēs esam apēduši kopā pūdu sāls, un mēs esam filmējuši Es mīlu jūsu meitu, un kur nu vēl visi mūsu raidījumā kungs un tā tālāk. Un pirmā kārtā es te vērtēju kā ļoti tādu augsta līmeņa profesionāli. Tiešām. Ļoti multifunkcionāli cilvēki. Jā. Ļoti. Un tā, ka man jāmeklē ir kāds komandas cilvēks, es saku, ka būtu Kalniņš apakaļ tajā vecajā šņagā, ko sauc par televīzijas cilvēkiem. Jo tāpēc, ka ar tevi bija ļoti vienkārši strādāt. Tu uzreiz atnāci, tu zināji, ko vajadzēja, liekos visus padzini. Un es Hermīnei teicu, nu šoreiz būs tā, kā es gribēšu. Jā, šis viesis ir mans viesis. Jā. Nu, citkārt ļauj meitām izvēlēties. Klā, bet tu iestartējāt jūs ar to jā, tieši to, ko tu tikko pateici. ka viņā tā kā ļāvi taču pareizi. Jā, jā, bet šoreiz es teicu, būs tā, kā es... Paņēmusi stūri savā rokā. Nē, es viņu atļāvu šo vienu reizi paņemt. Nē, nu labi, Hermīne skatās mēmā šo sižetus īstenībā, un ik pa brītiņam viņu saka, ā, žāl, ka jūs atkal varst. Tu jau viņai lietas droši vien skatīt. Nu, lietas liek vai neliek, man ļoti patīk. nu, es tev man liekas, patīk, jā? Nu, kāpēc, kam tur kas tur nekam nepatikt? Nē, nu tas ir cita paudze, tā ir. Jā, jā piekrīt. Tā ir noteikti. Bet tev ir interesanti, jā? Man ir interesanti, jāskatīties, piemēram, uz mammu. Nu, atceries, ka tu atnāci no kaut kāda nakts pasākuma. Viņš saka, mēs visu nakti skatījāmies mēmā šo sižotu. Jā, viņi stāstīja tur grimātā. Jā, es saku, tā, tiešām jums nav savi varoņi. Skatīties savējos jaunos tur. Nu, lūk, tāpēc es arī ar tevi gribēju parunāt. Es saprotu, ka atkārtot to BMX laiku nav jēga, bet mēs ļoti daudz par to runājam. Es saprotu, ka... BMX raidījums jums bija. Mums bija sporta stunda. Sporta studija bija. Un tur bija jāstāsts. Es atceros, ka tu vienreiz stāstīji, ka tu vienu brīdi bija abas divas rokas salaustas, un ka tas bija baigi jautri. Jā. Vajadzēja tu uzticām draugu blakus. Kad vajadzēja dažas reizes dienā ļoti tuvu draugu. Jā, es nezinu, bet es kaut kā izdzīvoju. Lūk cilvēks, kurš ir kādu laiku pavadījis ar abām salauztām rokām. Un tikai tādās grūtībās izveidojās baigi stipri foršie cilvēki. Man liekas, ka nevajag ar tādām grūtībām veidoties cilvēkiem. Nu, jā, bet... Mans secinājums. Nu, bet tu jau speciāli nelauz. Nu, speciāli nelauz man tā bija, bet es par to, kad... Nevajag laust. Nu, nevajag. Protams, nevajag. Es jau arī nesaku meitām, ka viņām ir jāiziet tas pats ceļš, kas man. Sautā, ka es tiešām savu mammu atbrīnoju, jo tāpēc, ka es ļoti traumatisku bērnību dzīvoju. Es tiešām zem smagās mašīnas. Šita tevi. Nu, tas ir maigākais. tas ir tiešām maigākais. Nu, tevi arī klopēja. Nu, nē. Nav, labi, es būšu godīgi reizēm. Es pasēžu un es padomāju, kur es tur dzīvē tikšu, es tur šausmīgām sāpēm neesmu izgājis cauri, bet tajā pašā laikā es padomāju, bet kāpēc? Kāpēc man ir tik labi? Mani, kāpēc es negribu? Man ir ļoti bet zini, kā man liekas, visiem procentuāli ir vienādi. Ir procentuāli vienādi, protams, un tas, ka man ir bērnībā... Tev ir savādāk. Jā, man ir savādāk, jā. Tas, ka man ir bērnībā tur nesita līdz raudāšanai. Tev citas traumas. Jā, jā. Pieņemsim, jā. Tas tiešām, ka man bērnībā nesita līdz raudāšanai, un ka pieņemsim, kā mammas gadījumā piedzīvoja ļoti
ļoti smagu ģimenes vardarbību, nenozīmē, ka es neizaugušu kā cilvēks. Jā, nē, nu es atklāti arī stāstu, ka mans tētis īstenībā nu, neizturējās labi pret mammu. Mēs visi tajā konfliktā bijām iekšā, un tas nebija forši. Bet īstenībā, varbūt pateicoties tam, es tik ļoti uz dzīvi protu paskatīties no gaišās puses. Un, nu, tavu prāt. Jā. Jā, jo, nu, zināt, no tādām situācijām var izpeldēt ārā dažādi. Es zinu, ka tev arī tētis nedzīvo ar tevi kopā visu tavu bērnību un nu, to stāvu. Jā, bet nu, viņš bija. Bet viņš bija līdzās. Jā, jā, un BMX. Un nekādu tāda trauma bērnībā tev no tā nav. Par to nē. Manā gadījumā viss tā kā, jā, es teiktu, ka viss labi. Joprojām labi, jā. Nu, tev forši teica, īstenībā, Alda teica, ne, trauma mums bija šoferīts. Nē, nu, šķirtāji ģimene ir trauma, kaut kāda. Manā gadījumā tas bija, piemēram, Ziemassvētki, jā. Svētki, pie omis, pie vienas ģimenes, pie otras ģimenes, pie trešās ģimenes. Viss runā par ģimenes svētkiem, un zini, tāds, kur ir mana ģimene? Jā, tev bija tāds, nu, jā, tas jā. Ir tāds. Man bija labi, man nebija Ziemassvētki vispār. Tev kaut tā, bet tēts daudzī. Tēts māpret nu, mammu neizturējās labi. Es jau nezinu. Nē, tēts pret mammu neizturējās labi, jā, un līdz ar to tur, bet mums nebija Ziemassvētki. Man nebija tāda, zini, tāda pārbaudījuma, ja, un Jāņi arī bija tādi dzērāji svētki Jaunpils parkā, kur viss sacentās, kurš vairāk piedzersies un vairāk satraumēsies. Tev ir Jāņi, un jo viņai kāda, bija. Tev ir. Kāda man ir Jāņa, kāda mums ir Jāņa. Ak, Dievs, man liekas, ka man... Tu nemaz nezinu droši vien. Tu nemaz nezinu. Man liekas, ka man nevienam citam draugam nav tāda Jāņa kā man. Un es tiešām lielos ar to, jo man tiešām man ir tik parši Jāņi, nevis pieņemsim, ka tur kādam tur kāds ar vecākiem tur pasēž, piedzerās pie ugunskura un aiziet gulēt ar pilnu vēdu ar šašļiku, vai arī tur draugu vidē kopā aizbrauc uz kaut kādu pļāvu un atkal piedzerās. Piedzerās labākajā gadījumā. Labākajā gadījumā jā. Un kaut ko, kaut sūdu savāru, bet es... Nu, es kaut kur tiekat tālāk par piedzeršanos. Nē, Hermīna runā par mūsu ģimenes Jāņiem, tur visi kārtībā. Tur mums ir labi. Tur visi kārtībā. Tur tiešām mūsu Jāņiem, esam jau runājuši tajā redījumā. Vairākas reizes. Vairākas reizes. Tagad tev Jāņi, tad ir ar māma ģimene un tā. Māma ģimene un tā, un es vēl paņemu kādu savu draugu līdzai parādu, cik forši tomēr ir. Māma tev, man liekas, forši lustīgi Jāņi. Nu, nē, nu, es varu atzīties godīgi, kad pagājušajos Jāņos. Mēs nolikām alu un teicām, Hermīn, un visi Hermīnas draugi, šis ir alus, ko jūs nedrīkstat, bet viņš tur ir, bet viņu nedrīkst. Ko jūs nedrīkstat aizsakt, bet reku viņš ir. Patiesībā, nu, es esmu ļoti nu, pie labas atmiņas, es sevi atceros 15 gadu vecumā. Zin kā, regu, cilvēki mūs skatās, visi jau tevi redz kaut kur ekrānā, baiba tur, baiba tur, baiba tur, baiba tur, jā. Jā. Jā, bet neviens jau nav redzējis baibu tur. Es domāju, es jums varu pateikt, ka baiba forša, baiba bija vienmēr forša tusiņa jautri. Tev patiktu, tev reāli patiktu ar mammu uztusēt arī Jāņos un nejāņos. Nu, viņas ir tusējuši ar mani. Sap citu, vienā no intervijām, ko mums pēdējā laikā diezgan daudz intervē, ir jautājums, ko viņas ar mani kopā grib darīt, un man bija nenormāls pagodinājums. Viņas teica, ka viņas gribētu ar mani uz riktīgu nu, klubu aiziet. Jā. Es to, ok, skatībā. Tev ir kāds no taviem bērniem? Sapirkt visu ķīmiju un iet iekšā. Okay. Paraut vaļā, pašaut vaļā, kā teica Krīvāt. Jā. Klausies, bet tev ir kāds no taviem bērniem? Tev ir Helēna, tad vecākā meita, jo to es ļoti labi atceros. Jo tāpēc, ka viņi tev ar Ilzi piedzim... Viņi ir jārek no televīzijas laika. Jā, tāpēc, tad, ka mēs kopā vēl bijām tev piedzim. Helēna, es atceros to visu to tavu sajūsmu par bērnu pirmajam soļiem un pirmajam, tur visu pirmajam. Un es savu, redz kāds tas Kalniņš, tad redz kāds viņš ir īstenībā. Tik sentimentāls, tik foršs. Jā. Jā. Jā, es tādu sevi tā kā neatceru. Es atceros, ka tu varēji ilgi, ilgi runāt. Vajadzētu arī tā, un vajadzētu arī tā, un tas, un tas, un vispār baigi daudz tādas lietas, ko vajadzētu darīt savādāk. Nu jā, taču, bet mēs jau esam vecāki tikai pirmās reizes, nu kā mēs varam zināt? Cik tev ir bērni? Trīs. Viena meita un divi dēli? Es starp maniem bērniem esmu vienīgais no daudz bērnu ģimenes. Nu, es kāds kalambūrs, jā. Mm-hmm. Cik tev brāļu maz? Jo, man kā tētim trīs bērni, jā, mm-hmm. bet maniem sanāk, nu,
Man ģimene bija no divām dāmām, jā. Meita man bija no vienām attiecībām jā. Un divi puikas no citām attiecībām. Jā. Tā kā daudz bērnu ģimene bija tikai man. man tieši pats ir. Man ir tieši, tā man ir, jā, mums arī ļoti raibi. Mums ir, man ir divi brāļi no tēva puses. Bet tas ir normāli. Atlaidi uz benzīnu, atlaidi uz vilcienu. Nekas tam līdzīgs. Jau nav. Nekas tam līdzīgs. Bet patiesībā, man liekas, ka Hermīnas gadījumā viņa vienkārši ir ieguvēja. Jā. Viņa ir super divi brāļi. Man ir tiešām ļoti, ļoti forši divi brāļi un esmu ļoti laimīga, ka man ir tāda lielā māsa, jo ir ļoti daudz, man liekas, ka bērni un vienkārši cilvēki, kur darīt tik daudz, lai viņiem būtu. Ko lielā māsa saka? Lielā māsa saka, viss ir kārtībā. Viņš beidzot ir beiguši skauties. Mēs nevis skauties, bet es beidzot sūdzēties viņai par viņu. Skaidrs, jā. Bet īstenībā es ļoti, ļoti gribēju, lai visi bērni, kas ir mums kopā no visādām attiecībām, neciestu no vecāku kaut kādām tur. Putrām. Jā, un tas ir... Tas un es ļoti gribēju, lai viņi ir draudzīgi un lai viņi sajūtās kā ģimene. Jā. Es tiešām ļoti gribēju. Vai man tas sanāca labi, bet, nu, ja Hermīna saka, kā tev, tavā gadījumā Helēna draudzējās? Es arī par to tā domāju. Draudzējās, jā, bet nu, man liekas, ka varēja būt kaut kā draudzīgāk. Bet no akal, nu, es jau varu izdarīt to, ko es varēju izdarīt. Es biju tāds, kāds es biju, un tā saprašana ir tāda, kāda viņa bija tā saprašana. Tas es tagad varu pateikt. Jā, tā nevajadzēja, tā vajadzēja, vajadzēja tur tā. Nu labi, paklausies. Nu, tu man bišķiņ bija... pačukstēji priekšā, ka tu tā, gribētu, lai tev ar Helēnu labākas attiecības, lai viņa ar tevi ir atvērtāka. Tā kurš tur pie vainas ir? Nu, es pats, nu kā, nu pats, nu kā pie visiem es pats. Nu. Cik Helēnā ir gadi? Es nevaru nevienu vainot savā dzīvē. Helēna 19 bišķi... tikko okay. palika. Jā. Cik tev ir? Man ir 15. Un Helēna patiesībā burvīga meita. Tūlīt būs 19. Viņai ir jau savs raidījums. Savs raidījums jau 15 gadu. Helēna, es domāju. Un es īstenībā uz viņu skatos un es tā domāju, re, kā viņa nevar aiziet to tālu prom no saviem gēniem. Par to es viņai vienreiz tā kā pajautāju, jā, un viņa kaut kas viņai tādī popularitātē tā kā likās interesants, tā kā es sapratu. A tev nepatīk, bet ka tevi atpazīst, jā? Man? Jā. Nu, tur bija pikts, ka tas, es naro, ka tas video bija nopuldināts, tur bija reāli pikts. Tu tiešām bija reāli pikts. Nē, nu man es pikts jādaļ tā viena video, jo tas jau nav tā, ka es gribēju to video tagad tā ielikt un būt tāds populārs cilvēks. Tas video jau tapa tad, kad YouTube vēl nebija. Nu, vai nu bija kaut kādos baigos? Nē, bija, viņš vispār vēl atgriezumies, varbūt lēnā. Kur mamma iesāka par attiecībām ar Helēnu, ja tu gribi par to runāt, protams. Jo, jā, es, kāpēc? Es varētu runāt, es nezinu, kā, ko Helēna par to teikt, tāpēc baigi neņemtos par to spriest, bet es gribētu labākas attiecības, jebkurā gadījumā ar meitu. Bet, nu, kā nākal jau kaut kāds... Zin, kā ir mums? Mums galvenais tagad ir tāds posms, ka tētim ir jābūt kaut kur klāt ar kredītkārtu un maku. Smīlu tevi! Ļoti! Un ja gadījumā viņam ir kaut kādas lietas, ko viņš nesaprot pagaidām, tad mēs viņam ļaujam, dodam laiku. Ja tādā ziņā redzi, man ar meitu vienmēr bijis, kad es pat esmu brīnies, cik viņa ir maz reizes pajautājis kaut kādu naudu. Jā? Nav, jā, nav nekad bijis tāds. A, varbūt, ka nu, viņa gaida, lai tu piedāvā? Nē, viņa super ekonomiski dzīvo, viņa ir tāda, nu, jaunās paudzes, tāds jaunās paudzes cilvēks, viņa tur nenopirks, nekam neko nepārmaksās vispār. Jā, tu domā, Lupats no second handa jaunas būs, nu, kurpes būs jaunas, tur laba ziemas jaka, snowboard jaka, jā, vai kaut kādas tādas, nu, profesionālas lietas būs labas, vislabākās, bet ikdiena viss tur būs pilnīgs second hands. Kāpēc? Mums ar cilvēks viens te slimo ar šito kai. Nav tik trāki. Ne, labi, nu jau ir iet uz beigām. Ne, tas, kad, zini, pēr kaudzēm apģērbu, bet viņa tiešām, viņa, nu kā, kāpēc pirkt bikses pa 20, nu, kas arī nav daudz, jau ne, nu, manuprāt. Ja var pa divi. Ja var pa divi. Pa divi. Hermīn, tiešām sekundā kādā nopirkt pa divi ideāli kļošanu. Tik foršas bikses nākamreiz uz vilku. Jā, nu labi, man second hands neuzrunā. Paklausies, bet tu bet, arī bet nekad saprotu. Neesi baigais švītiņš bijis. Tu taču nekad neesi. Pie, nekādā Versace tur nestaigā, nekādās, es neesmu tev redzējis kaut kādās, nu, tādās štātēs. Tādās es neesmu steigais, bet man vienmēr bijuši dārga apavi, tu varbūt neesi ievērojusi. Bet apavi man vienmēr ir bijuši dārgi.
Tas viss pārējais man ir bijis, varbūt tur tēklēklis. Mēmā šova laikā, starp citu, tu droši vien arī nezini, jā. Nu? Es staigāju konversā. Tas apavģeks. Zin, kā īstenībā mēmā šova laikā. Nē, konvers deva apģērbu. Jautri, ka man nekārši... Jā, man jā. Neiedeva. Tev ne. Jums deva, man nedeva. Nu, tu cita paudi. Cūkas tādi. Staigāji nu, paši. Bēdz, uzviši dzirdēji, kā čo tev stāstīja BMX, no. Staigāji paši. Droši vien viņa teica, varbūt cipenēcija arī. Nē, viņa cita paudi. Nu, viņa BMX nebrauc. Labi, bet viņa zem vilcieni pakļūt. Jā, nu tas ir tāds mans... Es vilcienām uz jumta esmu brauc električkai. Paklāsies. Aļuku dzerot un zemi tā nos pudelītīši. Tad tu esi dzīvojis ar plašu vērienu. Un tāds man ir piedzīvojums. Un šito tu dēliem stāsti? Es stāstīju jums, es nezinu, šitas man jāstāsti. Tu stāsti. Reitingam jums noderēs. Man droši vien, bet tas, es stāstu, jā, es vienu izstāstīju saviem bērniem. Nu. Stāstu, kā man izgāja, man sanāca caureja randiņā. Nu, tas taču normāli. Nē, nu labi, bet ja meitene ir normāla, tad jau viņa sapratīs. Kā tas atrasinājās beigās? Oi, tur es biju ar čomu. Nu, es viens nespēju aiziet uz randiņu. Ā, jā. Ar čomu un tā. Un tā džusi iznāca treptelpā, un es jūtu, ka man kaut kas nav okei. Ko? Piedstāvenē. Kaut kādā starp otru un trešo stāvu sēžam tur uz trepītēm. Klausies, man tur aiziešu. Nebija jau mobilē, zinu, man jāiet pazvanīt vai kaut kas tāds. Nebija, es vienkārši aiziešu. Es uzkāpu kaut kur augšā, piektajā stāvā, apskatījos, kurš paklājiņš. Būtu tā kā komfortam. Lai nebūtu uz grīdas tas. Ak, Dievs. Un jā, es viņiem stāstīju, kādas man bija, ot šāds te viens randiņš dzīvē, man šādi ir gadījies. Viss beidzās labi. Bērni piedzīvās. Bet es gribu zināt, ko čaļiem nozīmē randiņā, ka beidzās labi? Beidzās labi. Tas, noņem kad... karstumu cirkšņos. Nē, ņem, nu kā nu nācās novilkt bikses. Jā. Jā, mazās bikses vēl, jā, tas viss bija tur jāatstāja. Tu tā vienkārši arī gāji pliks no šīs. Nu nē, tās mazās bikses, to palika kaut kur zem kaut kā, tur, man liekas, paklājiņa. Tās bikses uzvilka pa virsu un atslējā viss nekas. Mēs, ko jūs te darat? nu, es neatceros, ko jūs tur runāju, bet tas viss tas bija tāds. Un to es viņiem stāstīju, viņiem tas bija tāds. Tu, ar to meiteni bija vēl kāds ilgāks? Nē, es pat neatceros, kas tā bija pa meiteni. Ar kaut kāds... Tievs, vecmilgrāvī tas bija. Neatcerās meiteni sādu, es atcerās caurē. Es vecmilgrāvī. Viņš ir vecmilgrāvī puika, un īstenībā par to arī es gribu parunāt, vai rajons ir tevi ietekmējis kā cilvēku? Rajons mani ietekmēja ar to, ka es no viņa gribēju pēc iespējas ātrāk aizlidot. O, un šito pašu arī teica Krivenčī no Ziepnekalas, viņš gribēja ātrāk prom no turienes. Pie pirmās, pie jebkuras iespējas es lidoju prom no rajona. Es tur ļoti daudz pavadīju laiku. A kāpēc tu gribēji prom? Kas tā tur kaut kāds tev pakausī, kāds teica, ka šis rajons nav domāts bet cilvēkiem? Bet vienkārši jūti, ka tu nevar vairāk domāt. Nē, nu kā, nu pirmpār arhitektūra. Nu, piecstāvēni. Mhm, es tur neko seksīgi neredzu. Jā, tas ir drausmīgi. Tas ir noziegums, jā, ka cilvēkiem ir jādzīvot tā, ka viņi redz pretī bloķi. Attiecīgi, es nezinu, man patīk koki. Mēģi. Mēģi. Kur tu tagad dzīvo? Centrā, teikā. Mēģi. Bet, nu jā, piecstāvenis, nu kad viņas tur būvēts, ne tur koki, ne tur kas, tur tad ir salausti bērnu laukumiņi, betona kluči un piecstāvenis. Nu kas tur forši? Nu, vai, labi, viens ir arhitektūra, bet varbūt tā vide arī, vai ne, iespējams? Nu, kaut kādi cilvēki, kas varbūt draudzējās vairāk Nē, nu, cilvēki, zini kā, nu, mani tie vienaudži skolas biedri, viņi jau var turpat kaut kur dzīvoja, man viņi bija okei, bet jā, man kaut kāda tur tā kultūra vide man interesē cita, man interesē tas, kas ir Rīgā centrā, nu, tā arī Rīga, nu, vecmilgrāvis, bet tieši centrs, pilsēta, vecpilsēta, kaut kāds tāds, nu, cita arhitektūra viss. Es arī dzirdēju, ka tev skolā nevisai ļoti tā nevisai patika un gāja, bet... Tas, man liekas, te visiem tā ir visi.
Bet tagad pastāstīšu tev, tagad tu esi uzrakstījis veselu grāmatu. Jā. No bērniem vienalga, bet bērniem... Zili brīnumi! Bet tu esi, tā kā, nu, tev var saukt par šo zinātnieku. Un tomēr tā kā... Es sapratu, ka tu to grāmatu rakstīji tādiem puikām kā tu, lai izskaidrotu kaut kādas... Tas man bija tāds dzīves posms, ja? Tad, kad piedzima Helēna jau bija tāda lielāka, ar viņu tas tā kā vairāk nebija man saistīts, bet saistīts bija ar diviem maziem puikām, ja? Ko tad viņiem rādīt, ko tad viņiem stāstīt, kas ir tā grāmata, kādu es būtu gribējis pats būtu saņemt viņam, viņu vecumā ar mammu iet grāmatnīcā, es šito gribu. Kam tur jābūt iekšā? Jā. Man tu puikam. Tu viņus pats zīmē ilustrē? Jā, Nu, es zināju, ka tev patīk arī zīmēt un zīmēt, bet es nekad nevarēju pateikt, vai pats Nu jā, tad vienkārši arī bišķiņ droši vien piespējas jāpaskaidro, kad kā es televīzijā nonācu. Tur kā mākslinieks? Nu jā. Kā scenogrāfs? Korātors, tad tev paņem, ka es atvainojos, tur bija režisors vienu brīdi. Es tur un viss pēc tām viss bija, jā, bet, nu, bet televīzijā es nonācu kā dekorātors. Šādas tad dekorācijas, rekvizīti un tādas lietas, jā. Tā kā zīmēšana man ir vienmēr ļoti, bijusi. Ļoti labs scenogrāfs un tavs labums zin, kur slēpās, ka tu to visu darīji mežēlīgi ātri. Mežēlīgi ātri un no tā, kas ir. Jā, ļoti labi atceros, ka tu teici, kur ir problēmas? Paņēmi kaut kā ņiu, un jau ir gatavs. Tu tiešām kaut kā netaisīji problēmas tur, kur viņas nav. Nu, tiešām, es to atceros. Ātri nofilmējam, ātri mājās. Tas bija tavs lozums, patiesībā. Nu jā, nečakarēties. Jā, nečakarēties, jā. Un tad Viesturs saprata, tagadējais Zuargos, viņš saprata, ka tu esi bišķiņ vairāk nekā scenogrāfs, un sāka tev dot maz pa mazītiņām lomas, kuras izrādījās, Bāc Kalniņš ir tik labs aktieris. Kaut kur laikam kaut kāds tur aktieris parādījās arī. Grib zināt, man bet miļāk no tavu tēlu. Bet tas par skolu runājot, ja skolā tur. Tev ir bijuši tie, kas tu gribi būt? No, protams. No, kas tu gribēji būt? Es kādreiz visi neklājos. Bija kosmonauti Miliči un kas tur, ja? Kas tu biji? Viņa jau vēl joprojām mīra skolā, ja kas ir 9. klasē. 15 gadi raidījums savs. Jā. Tas jau vairs nav. Nav jāiet. Tas jau vairs nav bērns. Var neiet. Jā. Ne, piemēram, mums tagad ir pilnīgs tā kā sviests, ka mums ir šis, saucās mans karjeras stāsts. Nu, kas un tad būs tavu karjeru? Projekts, kur katru mēnesi tev atsūta kaut kādu milzīgu lapu, tev viņa aizpilda, un pēc tam beigās tev jāsavēlk visus kopā, un jāuzraist kaut kādu milzīgu prezentāciju, kas, ko, kur, kad, cikos, kas tu būsi, kad tu būsi, ko tu darīsi. Un tev varētu sūtīt katru mēnesi jauns tupeles. Es piešu par to pašu. Izdomā kaut kādu konceptiņu, ka tev ienākās jauns tupeles katru mēnesi. Jā! Un tu viņus kaut kā izbrāķē vai paceli. Kā nu kurš un, maksā? Un katru mēnesi es tās lapas es vienkārši kā saka, freestyloies, es tur kaut ko iemetu, kaut ko paldu, un bet man liekas tā kā tik stulva, ka tagad vēl projām tev prasa, kas tu gribi būt, kad tu gribi būt? Es gribēju būt klauns. Nu, no klauns jau sanāk. Tālu no klauna tur neesi. Baigais tāds kačoks neesmu skolā, es to nevarēju izcelties, tur pa galvu visiem sadot, es nevarēju. Bet baigi gudrais, es arī nebija tāds atzīmes, bija švakiņas, man kaut kāda alternatīva bija jāatrod, nu varēja ākstīties, viss smējās, o, aleluja. Nu, jā. Un reku tas āksts atnāca. Kāpēc tu gribēji klauns, kāpēc tu negribēji būt aktieris, piemēram? Nu, klauns, redzi, tas ir stāsts īstenībā ir par smīdināšanu, jā? Tas nav stāsts par klaunu strādāt cirkā no 5 līdz 6, tur, bet... Bet tu es uzaugu tādā, es te tikai kur baiba, ka mēs bijām... No aktiera jokināk, es uzaugu tādā vidē, kur vienmēr bija tas, nu tas jau riktīgs aktieris. Jāprot dziedāt un humori. Tas jau nu dzīvē sanāks aktieris, šitās jāsmējās. Nu labi, tas ir tavs Jaunpils. Jā, stāsts. Bet man tas klauniņš, redzi, nonāca kaut kur, nu tā arī sanāca, jā? Jā, riktīgi. Tu esi tā apzinājusies, bišķiņ, ka mēs bijām reāli galma āksti. Nu, es pa vienmēr esmu fanojis par Jokeri,
kārtīgi. Jā, jā. Kārtīgi. Jok, kas jokers? Jokers vispēcīgākā kārts, ar viņu viss var nokaut. Jā, bet nevar iet ar viņu. Bet nevar iet. Jā. Bet nokaut var visu. Nokaut var, bet viss jaudīgākā. Galvenais, lai uz rokas nepaliek. Labi. Un tas jokers man ar vienmēr uzrunāja. Jā. Un mēs bijām jokeri. Jā. Galma. Mēs likumus nevarējām pieņemt. Nē, mēs nevarējām. Bet ar mums varēja kādu vēlētāju dabūt vairāk. Bet jā, viens bet vai taisnības labi, jāteic, mēs tikai pasūtījums neizpildījām. Tur gan. Un tur jau arī sāka buksēt, laikam, visas tās attiecības, kad jā, mēs tādi, gluži tādi mēs nebijām. Nē, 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 es atceros, ka mums zvanīja, teica, mēs zinām par šito tādžaģaģaģaģā, par Adamsonu zinām, mēs zinām par Kristopānu, mēs zinām par Čēli, mēs zinām, paldies, mums nevajag. Mēs pa muļķībai varbūt kaut ko vienam vai otram kaut ko uzspļāvām. Nu, nu, pa tēmu. Jo mēs runājām nu, no parās. Pa tēmu, nē, es tev par to, ka, nu, pa muļķībai. Nu, tu jau baigi, tu daudz zināji, nu, kas, es... kur, kam, kā. Nu, labi, visu jums tā žēl, ka mēmās šovs tā kā vairāk nav vai neiet, bet bija laiks, ka viņiem bija jāiet. Un, jā, viņiem bija laiks, mums ka nav žēl. Man liekas, taču viss nāk un iet. Nē, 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 tādas lietas mūžīgi nevar eksistēt. Jā. Pirmkārt un otrkārt, mēs visi mainījāmies. Jā. Pilnīgi visi kaut kā savā veidā mainījāmies. Zini, kā Dievs pasauli nolādēja, lai viņa izbeigtos, lai varētu rasties kaut kas jauns un jēdzīgāks vietā. Tāpat arī raidījums, nu, reklījums, arī bībelisks par... teksts. Ko puķa vainīja, ka viņai rudenī jāvist? Nē, tā, nē, tas... jā, jā, jā. Tā ir dzejniece, bet starp citu man ir ļoti labs stāsts par cik šausmīgi stulbi saindēties ar vecus viesu. Pastāst, jā. Šis stāsts ir tā. Tātad... Arī bībelisks, starp citu. mani uzaicina savā tur tajā tādā šņagā iekšā zvaigžnīšu brīdis. Kas pa žargonu tev tāds šņaga? Šņaga? Šņaga ļoti labs vārds. Tāda konfāna, tāda konfānija, kas nav īsti, kura nav īsti dišciltīga. Un zvaigžnīšu brīdim bija ļoti daudz un dažādi dīvaini cilvēki. Un viens no viņiem bija Normons Rutkis, kas bija teoloģijas fakultātē, vai viņš pabeidz vai ne, es nezinu, bet principā viņš bija nu, tāds tā kā mācītājs. Un viņi kaut kur bija dabūjuši ierakstu no kaut kādas draudzes mācītāji, kas manuprāt nu, nav tās vienas no vadošajām nu, Latvijas nu, reliģijām, nu, tur tādām tur ne luterāņiem, ne katoļiem, bet nu, kaut kāda tāda, zini, draudze, kas dzīvokļos draudzējās. Nu, tāda. Nu, zini, ir tādi. Es vispār tādu arī tusēju tagad. Par to pastāstīsi. Par to mēs viņi ir, par to tu pastāstīsi. Un tad viņi bija ierakstījuši to mācītāju to runu. Nu. Viņu laida Latvijas radio viens zvaigznīšu brīdī. Un nu. Viņam bija ļoti forša, specifiska balss tam mācītājam. Viņam bija tāds... Bet es pieļauju, ka arī teksts tur bija labs. Jā, jā, labs bija teksts. Viņam bija cik šausmīgi stulbi būtu saindēties ar vecu sviestu. Un tas teiciens tajos gados ļoti, ļoti bija populārs. Un īstenībā, ja tā iedziļinās, nu, patiesībā ļoti precīzi. Viņi pat izmantoja kaut kādos mūzikas skaņdarbos, repoja iekšā, šito, skrečoja iekšā šito. Labi, pastāsti par draudzi, kurā tu tagad atrodies. Tā kā es tev saku bībeliski, ja bībeliski pēc bībeles būtu, nu, tas tā kā saindēties ar farizēju raugu. Jēzus, ko tu te tagad? Jēzus, tu tikko ar Jēzu nolamājis starp citu. Tu esi liels ticis. Nē, es Jēzu un Mariju lietoju, un es nelietoju viņus sliktos brīžos, es lietoju viņus kā tādus palīgus grūtā dzīvē. Bet vispār īstenībā tā. Nu, Jēzu arī lieto kā palīgu, protams. Tu stāsti, kādā sektā, Mariju, kādā nē, sektā Jēzu, tu esi? Jēzu, jā. Sektā es neesmu, nē. Nu, draudzē. Draudzē, es arī neesmu draudzē. Nu, kas tad tā ir? Draudzes ir daudz, tā kā tu teici, tās dzīvokļu draudzes. Jā. Tās ir tās īstās. Jā. Labi, kas ir īstā, es tad pateikšu. Pavisam īsi vienkārši. Nu? Bībele. Bībeliski, nebībeliski, viss. Tikai nu? Atskaita punkts ir bībele. Un tu esi bībeles no vāka līdz vākam izlasījis un visu tur tā kā mēģinājis saprast. Nu, vispār bībele lasa visu mūžu. Yeah. Bet es esmu izlasījis divreiz vismaz. Nu, no vāka līdz vākam. No vāka līdz vākam. Bet, es viņu... Sadana, tu skaities kā kristietis? Es gribētu, lai tu mani sauktu par kristieti. Kristieti. Es pats neņemtu sevi par tādu nosaukt. Kristietis ir Kristus sekotājs. Mm-hmm. Mm-hmm. Un tu, kopš kura laika tāds esi?
Vispār sen baiba. Mamā šovu laikā. Sen, es mamā šovu laikā vienmēr visu dzīvi esmu meklējis. Ar zotu, neizdzirdēju, ko, par ko mēs runājām. Meklējis tieši ko? Tikai dievu? Kaut ko. Nu, kaut ko viņi tur meklēja. Bet kā tu atradi? Vai tad Zorgus atrada to pašu, ko tu? Es biju arī tur, kur Zorgus kaut ko atrada, un visu kaut kur es esmu meklējis. Jā, un tur tu tomēr neatradi to, ko tur tu meklēji. Tur es neatradu, jā, bet es esmu atradis, ko es meklēju, ko es to gribēju pateikt, jā. Un kas tā pa vietu, to tu mums var pateikt? Kas tā vieta tā nav vieta. Tā ir draudze. Nē, tas ir tāds, zini, tā kā, draudzē bija tāds salīdzinājums. Tas ir tā kā, zini, tu esi tāda puzle, un trūkst viens, tāds trīstūrītis trūkst tevī. Nu? Viss tā kā ir, viss ir labi, kurpes, foršas, frizūra laba. Humors ir, jā, bet trīstūrīts iztrūkst. Mm-hmm. Trīstūrīts ir Dievs tēvs, Dievs dēls un svētais gars, jā. Kas ir tā kā Dievs viens vesels. Jā. Tu varētu varbūt pasastīt, man ļoti interesē. Es viņu atradu. Jā, man interesē, kā tev šī viņa atrašana dzīve palīdzēja un ko tas tev tieši tā kā parādīja un pavēra vaļā. Jo es varu pateikt, ka mēs mājās... Neteikt, ka mēs esam super neticīgi, kā māma pieminēja, viņa ticīgi ir visi. Nu, nē, tā mēs... Nē, labi, nu mēs neesam noliedzēji, bet mēs neesam baznīcā gājā. Mēs neesam baznīcā gājā, bet mēs tā nu gan nav, kad mēs tā kā noliedzam Dieva asinamību. Es esmu jauna, esmu pilnīgi cita. Tu esi kristīts, starp citu baznīcā. Es zinu, ka esmu kristīta, bet es pateikšu, nu, esmu tomēr... Vai tas ir manam vecumam atbilstoši, es nezinu, varbūt tā ir vienkārši, bet es kā tādam dievam neticu. Es ticu, ka ir tāds spēcīgāks kaut kāds spēks, kas tā kā pavēra tev vaļā kaut kādas vairākas ceļus. Un, New Age saucās. Pieņemsim, un man ļoti, kāpēc man nepatīk, varbūt, nu gluži nepatīk, kāpēc es uzreiz nepiekrītu šai kristietībai, tāpēc, ka ir ļoti diskriminējoši šie daudz uzskati. Pirmkārt, es tev uzreiz, ko es tev varu pateikt, piedod, bet tu nezini, kas ir kristietība. Labi. Tev ir priekšstats. Man ir priekšstats. Tu esi dzirdējusi. Jā. Tev ir priekšstats, visiem ir priekšstats. Es ticu, ka kristietība arī var būt nediskriminējoša, ļoti visiem draudzīga un viss ir ļoti, ļoti jauki, bet kāda viņa pašlaik ir... tajos lielajos platuma grādos un lielākā daļa, tas lielākais procents. Nu, tā, piemēram, tas, kā es uzskatu kristietību šo standārtu, bet kāds... Nu, princips vārdu, princips un stereotipu. Stereotipu ir, ka neatbalsta šo viendzimumu laulību. Piemēram, es domāju, ka tavu kristietības priekšstatu ir radījuši katoļi ar pāvestu priekšgalā un tam līdzīgi. Jā. Visādi stāsti, kas tur notiek. Ne, bet tāpēc es arī saku, šis ir... Tas nav stāsts par kristietību. Tāpēc arī saku, šis ir stereotips. Tas ir stereotips. Tas ir stereotips. Labi, mēs tiksim tagad galā. Tagad tajā vietā, kur tu atradi Dievu, jeb atradi nu, to, kas tev iztrūka, kā jūs izturaties? Dievu, jā, īsto Dievu. Par to ir stāsts, jo Dievi visu laiku kaut kāda bijuša ticība ir, un kaut kas tur ir, kaut kas ir. Jā, bet klausies Kaliņu, bet visiem jau, tiem, arī tiem, kas dzīvokļos draudzējās savā starpā, viņiem arī uzskata, ka tās Dievs, ko viņi ir atraduši, tas ir īstais. Bībeliskais, es teikšu tā. Nu, tur ļoti precīzi, konkrēti. Es runāju par bībelisko citē, jā. Nu, jā. Citē, jā. Bet pagaidu. Es zinu ļoti daudz kristiešu, kas ir kristieši. Uzskat sev par kristieši, bet viņi nav izlasījuši Bībeli. Un, zini, kas ir Bībele? Biblija. No. Bibliotēka. Nu, tās ir daudz grāmatas, tas ir vispār Bībeles nosaukums. Tā ir bibliotēka. Mm-hmm. Jā, pirmkārt. Tātad tur ir daudz grāmatiņas iekšā. Un Bībele ir, viņu sauc par Dieva vārdu. Mm-hmm. Bet tik un tā, kāds cilvēks to ir sarakstījis? Cilvēki. Nu jā, nu, vairāki, tā, jā. Nu, zini, kā ir, es tiešām... Es pat teiktu, kad, kā tu teiktu, pļazduki.
Nopietni, tur ir viens tāds pāvils. Tā ir mazīgs paskaidrums, kas ir pļaždas. Jāzums ir cilvēks, kuram nav tīri tādi skaidri savi dzīves mērķi. Bijuši. Jā, bijuši. Kuri tā sitās pa dzīvi un bieži vien viņi parazitēja. Mums vajadzētu, mūsu raidījumā ir kaut tādi mazi sejiņi katra aizskrika, kaut kāds nesaprotams žargons. Tāds pauzīja, tāds pļaždas ir tas. Jā, man maz tādu ieliksiet, tur tādu maz tādu lodziņu. Pļaždas ir slīp rakstā. Pļaždas ir cilvēks, kurš bieži vien parazitēja. Un pēc tam izdos savu kataloģiņu maziņu, YouTube grāmatiņu. Nē, nē, īstenībā man ļoti, ļoti interesē, kā to, kā tu meklēji, izrādās to dievu, īsto dievu, tu viņu atradi, vai tu vari arī teikt, kur tu viņu atradi, kas tā ir pa draudzi? Bībelē. Pagad, tu taču kaut kā domu biedru grupa tev ir? Kad tu sāki lasīt šo bībeli? Bai, bet tu Zorgu pazīsti. Nu, es viņu zinu sen. Viņš ir skeptisks čalis. Nu, nē. Nē? Nu, nē. Nu, pagad, tu viņam jebko pateiks, viņš jau visu klausa un pieņem un visu. Visu var, nē, bet es arī nepieņem visu. Tu arī nē, nu jā, jā. Nu, tiek izsvērtas lietas. Jā. Nu, ar Zorgu arī mēs ļoti daudz visādas tēmas esam gājuši cauri. Mhm. Kabals un budisms un scenārijs filmai par Jēzu jums pirms 15-10 gadiem pat ir taisīts. Vispār nezinot, kas ir Jēzus, kādā tur vispār pilnīgi citā kontekstā. Ja? Te maza pauze. Nu. Te maza pauze, bet paliec tur, kur tu esi. Es atceros, mums bija lieldienu raidījums Mēmā šovu. Un mēs nenormāli sakasījāmies savā starpā, tāpēc, ka tu Jēzu, un Zorgus bija izlēmuši, ka studijas viesas būs Jēzus. Nu, un kas teicu, notika? Nu, nevajag ņirgāties par cilvēkiem, kuri tic Dievam. Un tagad es tev piekristu. Jūs man abi Dievu teicāt, arī... kas tu pa iesīkstējusi lauku veceni, drīkst jokot par visu. Paskaties Monty Python, tad angļu melnais humors. Paskaties to, paskaties šito vispār. Es saku, nu nevajag, mēs iet staigājam pa plānu ledu. Tagad es to arī sauktu par zaimošanu. Jā, redz. Jā, bet, nu... Varētu būt Jēzus arī studijā, es domāju, bet nu tad bet viņam, vispār bet bija kaut kas, būtu kaut kas līdzīgs arī bija. Par to tad jārunā, kaut kā būtu baigi jāpadomā. Labi, klausies, nu Hermīna, vispār Hermīnas galvenais tas arguments bija, kāpēc viņai nepatīk, nu tā kā kristieši, tāpēc, ka viņi noliedz, nu tā kā viendzimumu laulību. Ne tikai, bet un ne tikai, jā. Ja viss kristieši, jā, es vēlreiz saku, tātad bībele. Nu, bet kas tā tāda pa Bībeli? Tu visu laiku saki Bībeli. Divvārds. Divvārds, ok. Jēzus tur ir pateicis, es esmu patiesība, es esmu ceļš, es esmu durvis, es esmu gaismas, es esmu tur, es nezinu, tur 200 salīdzinājumi. Bet, nu kas labi, nu, tur jau arī ir jānonāk līdz kaut kādam dveseles stāvoklim, lai tu tam noticētu, kas tur ir uzrakstīts. Labi, tu zini kādu izdevumu, cilvēku, raidījumu, grāmatu, es nezinu, kurš ir pateicis, ka viņš ir patiesība. Tik jaudīgi, Džeka, esat dzirdējuši kaut kur kādu. Obzems. Jā. Es esmu patiesība. Viss, ko es runāju, tā ir absolūta patiesība. Jā, jaudīgi, jā. Viņš atgādina vienu pustraku sektānu. Jā, jā. Jā, viss, kas ir galējība, tas ir viss, tas ir čau, tas ir Gobzems. Burtis. Jā, nē, nu ir tāda. Ir. Labi, Gobzemu var apstrīdēt. Vispār nevajag apstrīdēt. Nē, nē, es nevajag ne par to stāst, bet jautājums, vai var viņu apstrīdēt? Bet, Gobzem. Protams, ka var. Jēzu nevar. Labi, pieņemsim. Un īstenībā šeit es gribētu kā arī likt punktu, tāpēc, ka es ļoti respektēju. Nē, tu vari nu, apstrīdēt Jēzu, jā. Bet tu saņēmsi atbildes visam. Par visu uz jebkuru jautājumu. Esmu ļoti apjukos. Man ļoti patīk, ka vispār... es tevi ieraugu mazliet savādākā gaismā. Nu, Alleluja! Jā, īstenībā. Es to nebūtu nekad mūžā iedomājusies, ka tu, ka tu esi atradis Jēzu, ka tu esi atradis Dievu un ka tu esi ļoti gandarīts ar to. Tu tiešām tu viņu meklēji visu mūžu un tu viņu atradi. Nu, es nezināju, ko es meklēju. Jā. Es vienkārši sapratu vienā brīdī, kas ir tas, ko es meklēju. Es atrado savu trīstūrī, to posmu. Es domāju, 46, nu labi, teiksim, 40 gadus es meklēju. Mm-hmm.
nu tev 46 gadi, no tiem 40 tu meklē kaut ko. Nu, teiksim tā, jā, kaut kā tā apzināta. A, ja tev vecāki būtu veduši jau no 6 gadu vecuma, piemēram, apzinātā vecumā uz baznīcu, tu tā kā būtu viņa paldies. Ja tu viņu būtu vedusi uz baznīcu, es domāju, ka viņa no tā būtu vienkārši atšūsies vienā brīdī, kategoriski. Mēs šodien tad apmeklējām. Tad dzīve viņu būtu samalusi un tikai tad kaut kad viņa atgrieztos. Ziemassvētki nebija bībeliski starp citu. Nē, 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 stop. Zinkas ir man zinkas traucēja pa īstam noticēt visam šim, tāpēc ka es ļoti ļoti labi personīgi pazīstu dažus mazītājus. Un kas mani šai no šīs pasaules atgrūda ļoti tālu. Un tāpēc es tā kā tā ir man tā problēma, iespējams, ka es arī varbūt savu dzīves laikā atradīšu kaut ko, bet man prieks par to, ka tavā dvēselē ir ielīs miers. Un principā kā tu tur viens pats vai puikas tu ņem līdzi vai tu ļauj viņiem pašiem atrast to Dievu? Puikas es mēdzu iegruzīt ar Dievu, bet tā kā tev droši vien es tagad kaut ko no Bībeles, kaut ko tur meitai tas besi ārā. Man arī bišķi kaitina. Es būšu ļoti apkārt. Es tev saprotu. Nē, nu labi, viņiem ir piedodoši. Ā, nu ko mēs garderobē iesākam runāt, tagad zini, kas ir, kur izmantot beigi. Open-minded, tas tā kruta. Reiz, es dzirdēju tā. Nu, jā, nu. Nu, ka cilvēki ir atvērti, nu, jā, visu jā. Kaut kam. Un ja tu esi tāda, tad paklausies. Un es sāku par bībelīti, jā, un tu man nevar iebilst, jo tu esi open-minded. Nē, es pateikšu šoreiz, pateikšu šo, es šo vienmēr saku, un šis vienmēr ir, es respektēju visu viedokļus un visu viedokļu. Tiks respektēti līdz tam brīdim, kamēr tie būs kaut kādā veidā diskriminējoši. Kādu cilvēku grupu nodīmē. Jā, jo man Hermīna bieži aizrāda. Jā, man arī ļoti nepatīk. Es ļoti saprotu, ka cilvēki nāk no dažādiem laikiem, un es esmu pavisam jauna paaudze, un man ir pilnīgi citas normas. Labi, Klau, es tev pateikšu vienkārši īsi. Dievs nemīl grēku, bet Dievs mīl grēcinieku. Tā. Cilvēku. Grēcinieku, nevis grēku, jā. Bet to cilvēku, kas grēko, to Dievs mīl. Oi, tur var daudz aizmācīt. Tur var šitēt. Nē, tad mums ir vēl viens raidījums, jāuztaisam. Nē, es gaidu no tevis raidījumu. Tu varētu skaidrot nu, mums tādiem apmaldījušies cilvēkiem no savas skatu punktu. Es uz šito eju, jo man viens čalis teica, Kalniņ, tev pa šito tēmai tad stand-upiņu uztaisīt. Nu, lūdzu! Lūdzu, paga, man bišķiņi jāsaņemās, es jau tāds... Saņemies! Es esmu kristietis, šitas te saucamies kristietis zīdainis. Kristietis zīdainis. Es to piepiedu. Kristieši zīdaiņi pārtiek no piena, viņi vēl maizīti, nē, kārtīgu barību, ja? Jā. Jēzus ir maizes, starp citu. Ok. Jēzus ir maizes, Es vēl piepiedu. Es jau redzēju. Es ir Sicīlijā nopirkt, vidū ir krustiņš. Es tik ļoti gribēju kaut ko Sicīlijā atvest tādu. Kas ir tikai viņiem raksturīgs. Un es īstenībā ļoti gribēju krucifiksu atvest no Sicīlijas. Bet es iegāju antikvariātā un skatījos uz tiem krucifiksiem un sapratu, nē, es viņus nedrīkstu ņemt, tāpēc, ka tur visi uz viņiem ir lūgušies un raudājuši. Labi, pa šito tēmas tev bībeles rakstvietiņas pēc tam parādīšu. Jā, man. Un tu būsi man tas draugs, kas man bībeles citās. Nopien, tas tev vispār uz daudz ko atvērs. Tā kā tu teici par mācītājiem, par baznīcu. Lūdzu, paliec vecais labais Kalniņš, vecais labais lūdzu, drusiņ man paliec tāds. Labi, kas citāds ne, bet var sūtīt domāju Facebook. Kristiešu mīmes. Nē, nu es raidījumā te nē. Nē, labi, Kalniņ, man tiešām tu man atvēries pilnīgi citā gaismā, un tas jau vien ir super, ka mēs varam par šito runāt. Labi, es lieku šitai kristietībai daudz punkti. Daudz punktu, tāpēc, ka mēs tiešām varam aizrunāties tik tālu, ka mēs nevarēsim atpakaļ vairs atrunāties. Bet es gribu vispār izmantot to gadījumu, kad redz, kur sēž viens 15-gadīgs cilvēks, kurš patiesībā nevēlna nesaprot, vēlna drīkstē pieminēt. Nē, nevajag, nav labi. Tā, kura nesaprot, uz kuru pusi doties. Viņai tik daudz ceļi, ka viņa nesaprot, pa kuru ceļu iet tagad. Bībele. Piedod, ka es tev tā iedūru, bet piedod, es tiešām tā domāju.
Paldies, es tiešām ļoti jauki. Pagad, ko tu biji domājis ar vārdu Bībeli, ka viņai jāpalasa Bībeli? Tagad tur viņai viņu nevar tā palasīt, jo visi ir palasījuši, un tu neko tu nesapratīsi, kas ne, man liekas, kad ir Bībeli jālasa tad, kad ir tu nobried. Kad es nobried. Vai, bet tu man prasi, ko es par to domāju? Jā. Es savā dzīvē ar visu to, kā es apķēzījos randiņā, kā mēs filmējamies, un dzēru aliņus vilcienam uz jumta, esmu nonācis līdz Bībelē. Nu, sorry. Ujas. Ne, labi, labi. Jums varbūt tūžās, es jums novēlu, jā. Super, bet klasies, tu visas tās problēmas risini ar saviem bērniem tieši tā palasi Bībeli, nevis palasi izlasi. Tu tiešām tā ar viņiem runā? Nu, nē, nu tā nav. Lai gan es Salmanu padmācības uzdāvināju dēlam. Nu, gan jau ka noderēs. Tev patiktu, tev arī patiktu. Nē, nu patiktu. Kaut kādas man ir grāmatas. Tāpēc Salmam pamācības tu var grāmatnīcā nopirkt nevis Bībelē esot, bet kā atsevišķi grāmatiņi. Kalniņ, es tev nekad neesmu teikusi, visādām es gudrībām. Kā Dievam. Es, man ir problēmas ar ieiešanu baznīcā un uztvert nopietni, ko mācītājs bet, sāk. Nē, tas, ko tu man jautā, kā no es bērniem, es nelieku tur lasīt Bībeles citātu, ja? Jā. Savā galvā es analizēju un visu laižu attiecībā pret Bībeli, vai tas ir bībeliski vai nav bībeliski. Kā būtu bībeliski, man tagad bērnam pateikt vienu vai otru lietu, tā es domāju, jā, caur Bībeli. Labi, nu uzīmēsim. Arī šī sāruna es visu laiku viņu filtrēju, lai man nekas nesanāktu nebībeliski. Varbūt šis ir sāpīgs jautājums, bet arī, pieņemsim, ja viens no taviem bērniem ir... homoseksuāls, vai to viņam arī, tā kā teikt, palasi Bībeli, eit, satiec Dievs, ceru, ka tu atgriezīsies. Jā, atgriezīsies, kas būtu, vai tu viņu pieņemt, kāds viņš būtu? Nu, tu saproti, ja Dievs viņu pieņem, kā es viņu varu nepieņemt, kas es tāds esmu. Bet tavā Bībelē vai Dievs pieņem? Es jau tev teicu, pirms tam atceries, Dievs necieš grēku, bet mīl grēcinieku. Jā, nu tā versība. Viņš nevis mīl to, ka cilvēks grēko, to viņš necieš Dievs, bet viņš mīl cilvēku, lai kāds viņš būtu. Homoseksuāls, zaglis, prostitūta, vienalga. Jēzus tusēja ar šādiem cilvēkiem. Prostitūta ir profesija. Tā ir profesija. Labi, es to nesakaru ļoti, kaut kādu sodīju. Ļoti labi maksājoši profesija. Nē, nu labi, tur ir daudz riski, protams, un tā es nesaku, ka prostitūtas ir laba profesija, bet principā tur, jā. Labi, mēs vienalga, es ļoti respektēju. Ārstu vajag slimajiem, ne veselajiem, kā teica Jēzus. Jēzus. Loģiski, okay. Ko? Nu, nē, nu viņš ir nu, gudrs čalis. Gudrs čalis viņš bija. Ja Gobzemis, ja šitā pateiktu, tu iebilstu? Zini kā, nu, es tiešām nožēloju, ka es viņu ģimenei. Labi, es par viņu neko nezinu un neņemamies striest. Es tiešām nožēloju, lai es viņam vēlu visu labu, lai viņam Dievu, lai viņam viss ir labi. Šito es neko nezinu. Nē, nē, labi, viss kārtībā, labi, ka tu nezini, tu esi tālu no politikas, cik es saprotu, ļoti tālu. Cik ir labi, ka tu esi tālu. Bet, ja mēs, nu, runājam par tevi šodien bez tā, ka tu esi kļuvis, nu, tā kā, nu, ticīgs cilvēks un atradis Dievu, bez tā visa, vai tu jūties, nu, tā kā pa 100% realizējies dzīvē? Vēl nē, man tagad tikai sāksies. Mhm. Man tagad tikai sāksies. Tad, kad tu mani redzēsi bez bārdas, tad sarunājam, ka tu man uzaicinās uz raidījumu. Otro reizi. Un es tev izstāstīšu citu lietu. Paklausies, nu labi, a bārdu, kas tur? Bārdu, pēc vecā kalniņa, bārdi ir modē. Ja tu saki, pēc vecā kalniņa, tad vecais kalniņš iet uz Stenlī kausu. Tad, kad iet uz Stenlī kausu, tad nedzem bārdu. Tad nedzem bārdu. Es zinu, jā, tā ir hokejs. Tā kā es dabūšu Stenlī kausu, tad aicinu mani uz raidījumu, tad mēs par to parunāsim. Kas ar šis Stenlī kausu? Nu jā, tad par to arī parunāsim. Nē, nu labi, bišiņam viņš pavērja stand-ups par... Ā, nu nē, par to es nezinu. Tas ir, kā man Dievs liks. Ja viņš liks, man to darīt, to darīšu. Vispār nefilozofējot. Pagaid, viņš tev naktīs ar tevi runā, tu balsi dzirdi. Kalniņ, tā. Nē, viņš saka, Kalniņa vai Alde? Rīt no rīta celies, brauc uz TV 3, kur mēs esam tagad? Nē, šitas ir, nu, studija atrodas, jā, Go 3. Brauc uz Go 3 un taisi par Dievu raidījumu. Un es braukšu un darīšu.
Ei, tu ja tā notiks. Ko man Go 3 pateiks, es nezinu, man liekas, tur apsargs pateik, ko? Nē, bet tas varbūt būs trendīgi. Pagad, Dievam ir savi plāni, un ja man te būs jānonāk, Go 3 ar savu stand-upu par kristietību, es arī nonākšu. Nē, bet YouTube's pacieš visu, tu vari YouTube. YouTube's vispār, un YouTube'ā kristiešu paskaties. Ja es tev prasu par to, vai tu esi realizējies pa 100%, tad tu saka, tu... Kad nodzīs bārā, nē, es tagad, ja es līdz šim dzīvoju, jā. Un es nezinu, kā ir, kas, nevis kas būs, bet kā ir, es nezināju, ko arī tā, tā kā visa tā sabiedrība, tā kā, nu, ka varbūt gan tā cilvēki ir dažādi, jāpieņem ir viss, jā, jā, jā. Tagad es esmu nonācis tajā punktā, kad es zinu ļoti skaidri, kā ir. Domājies. No, tas ir labs tāds tā kā Monty Pythonā būtu, ja tāds, wo, dievs tāds no mākonīša man te pie galvas parādās. Un pēkšņi tu saproti, viss, tev viss kļūst, viss skaidrs, klasies. Viss pa plauktiņiem saliekas. Oj, beidz, es nevaru, es neticu. Nu, ko nevar neticu? Klasies, es neticu, ka tev savus 46 gados pilnīgi viss tagad ir skaidrs. Jā. Es esmu sastapusi cilvēku. Es nezinu, cilvēku. Kā notiks. Jā. Bet viss burtis sastājās plauktos, viss savās vietiņās, viss ir loģisks, viss ir saprotams un viss ir izskaidrojams un paskaidrojams. Man gan ne, piemēram, es nekādīgi nevaru saprast, kāpēc, piemēram, nu pieņemsim, pat labam pasaule ir ārkārtīgi tāda saspīlēta situācija. Es saprotu. Ka Ukraiņi stāv pozīcijās. Nu, tas nav tik vienkārši. Ka viņiem jāaizstāv sava dzimteni. Jā, mēs visi esam ļoti nobežījušies par šo konfliktu Krievija-Ukraiņa. Un es nevaru, man nav neliekās pa plauktiem. Es nevaru saprast, kā cilvēki var gribēt kāru. Man šis viss ir pa plauktiņiem un man tas neraisa. Sašutumu, man tas neraisa nosodījumu. Kas tev liekas? Jūs jau par to negribat runāt. Tu, mēs gribam, tagad runājam. Nu, bet es jums nevaru pateikt, Dievs. Nu, kādā sakarā Ukraina Dievs, nu kas kur? Jā. Man jums būtu jāstāsta bišķiņ vairāk, nu, bet o, nu, tad labi, tas tad ir cits raidījums. Tad tev ir vajadzīgs raidījums. Labi, okei, okay, pārējām pie tavas dzīves, pašas personīgās dzīves. Es zinu, kad tu biji, kad bija manā... Pagaidi, lai viņa pārstrauc tevi, jo viņa rekā viņa grūti nāk ārā tur tie kaut kā. Pabeidz, pabeidz. Nē, es zinu, ka tu Helēnas mammu, tev bija viens posms, un pēc tam tev bija ar tavu dēlmām, un tad es tevi satiku, tu teici, ka tu tā kā akal esi tā kā viens. Un ka tu, kas tev, ko tu meklē sievietēs, ko tu nevar viņās atrast? Dievs. Jā. Nē, nu bībele. Aha. Bībele, nu sorry, nu kā jūs man jautājat? Jā, labi, es jums, bet es jau jums teicu, man visas atbildes, viss nāk caur tikai un vienīgi bībele. Labi. Piedodiet. Tātad, labi. Tas ir. Kalin, tagad labi, jā. Stop. Tātad, tu meklē sievietēs tādus pašus uzskatus vai līdzīgus, kādi ir tev? Reliģijas jautājumā vai dievu jautājumā, jo savādāk jums būtu vai arī, šī sieviete, ko meklē, es tiešām nezinu, kā, mums, ka kristietībā nav, ka, es nezinu, ka sieviete ir tur virtuvē un tad vīrietis ir tur tālāk. Tātad sāksim ar to, lai šis jautājums mums, mēs piepauzētu, tātad, kas ir rakstīts bībelē, jā. Sievu nemeklē. Mhm. Jā. Es sievu man nemeklēju. Man šaus saimnieks meklē sievu, tad ir pret Dievu. Es nē, ja man sieva uzradīsies, aleluja, jā. Bet es viņu vairs nemeklēju. Nu, kā uzradīsies? Es nezinu, tur kaut kāda klausies Aldi, es tev gribu kalpot visu dzīvi, nezinu. Nu, bet tu tagad... zini, kāds ir bibliskās attiecības sieva, vīrs, tur Dievs? Es negribu zināt. Nu, jā, nu, tu... Bet droši, droši padomies. Nē, nu, ja jūs man prāsat pātiecēt, tad es jums stāstu, nu, kādas stāst, viņas man, kāda man ir tā saprašana. No. Bet piedodiet, man tas ir jāstāsta, nu, stāsti. No tā, kā es to saprotu. Nu, stāsti. Tātad ir ģimenē, ja ir Dievs, vīrs, sieva, bērni, vispārējais. Mhm.
Tad vienlīdzība nav ģimenē. Tur ir sieva iedzem vīra apakšā. Nu, nav vienlīdzība, nē. Bērni, mamma, tēvs, viss viens, pilnīgi viens. Nē, bērni, nu, kamēr viņi nav pilngadīgi, tikmēr viņi, protams, ir zem viena, jo viņi nav spējīgi vien paši dzīvot. Bet vīrs ar un sieva, ja tev un vīrietis pēc tā bībeliskā ar nav viendzimums tāds. Okay. Un kas ir, kāda ir tā? Ir, okay. Labi. Un kāda ir tava šī dieva dotā sieviete? Kā tu viņu iedomājies? Kādi viņas pienākumi vai kā viņas, kā tu viņu gribētu? Kā tu viņu gribētu, lai nāk pie tevis? Bet es jums atkal no Bībeles. Droši, nu, labi, es sapratu. No Bībeles vairāk mēs netiksim ārā. Jā, nu, labi. Bet es jums saku, es jums tikai varu runāt tikai vienīgi. Visu, es samierinājos. Man bija brīdis, kur es negribu par šo vairāk runāt, bet es sapratu, ka mēs neiesim ārā no šīs sarunas. Pēc nākamās 20. Labi, skaidrs. Nē, nu, jūs prasat Kalniem reku par sievieti, par attiecību. Nu? Viņas ir šādas. Kādas? Nu, tad, jūs esat dievs... open-minded? Jā, mēs esam open-minded. Tātad dievs, vīrs, sieva. Jā, nē, nu labi, tātad sieviete. Nu, tāda, kas tev kalpo. Jo... Vispār sieva bez vīra Bībelē tas arī ir okay. Tātad kalpo dievam. Mm-hmm. Tas ir vispār, tas ir tāds, nu, super ideālais variants. Mūķinis? Mūķinis ir nebībeliski vispār. Okay. Un sieva, kas kalpo Dievam, tas ir sieva bez bērniem. Nu kas, nu tad, bez seksuālām attiecībām. To mēs saprotam, ka sieviete, kura nav precējusies, tā nav grēka, viņa nedzīvo tukšu dzīvi. Viņa vienkārši, bet, ja viņa kalpo Dievam, tad viņa ir okay. Okay, bet ja viņa nekalpo Dievam, tad ko? Piemērs, ja sievai ir bērns, bet viņa šķirsies ar vīru. Tā viņa ir bērns, viņa šķirsies ar vīru, viņa ir kristiete? Nu, piemēram, manā gadījumā nē. Nē, nu kā, nu atkal būtu būs cits situācija. Piemēram, ja? es biju tādā situācijā, kad es biju ar bērnu, neprecējusies un nekristieti. Tad kas es biju tavās, tajā, tavā dzīvē jaunajā? Tad tu biji parasta pagānu grēciniece. Pagānu grēciniece. kā es dzirdēju, viena YouTubera teica, šļuška. Es atvainos, tā bija beta beidz, man liekas, kas tev teica. Nē, šļuška tas ir paini, šļuška ir profesija. Nē, tad meiteņi, tāds sieviešu tipāks. Jā. Tāds, man liekas, nu, ko tu tikko nosauc. Es nezinu. Nē, nu labi, tā tajā tavā kategorijā labi, tā, nav deko. Labi, tad kāpēc es jums runāju akal pa to Bībeli, lai jūs nežagotos un nemestu man ar akmeņiem? Nē. Bībeli, te nav akmeņi, tad jau nav akmeņi šoreiz. Labi, nemetiet, lūdzu. Tad ar ko sākās Bībeli, kuru Dievs radīja, visu radīja, jā, un radīja cilvēku? Radīja vīrieti. Bet tam radīja vīrietim palīgu. Sievieti. Tā tur ir rakstīts. A tu zini, ka vispār ir tāda versija, ka pirmā bija sieviete vispār, un viņu sauca nevis Ieva, bet Lilita? Paiba, es zinu, ka ir visādas versijas ārpus Bībeles. Jā. Ļoti daudz un dažādas. To es zinu. Labi, zini, kā ir. Es pieņemu to tavējo versiju. Es tev pieņemu, kāds tu tagad sēdi. Es saprotu, ka mēs visus jautājumus tagad caur Bībeli risināsim, un es arī to pieņemu. Tātad, tu būsi mierā tādu sievieti, kura kalpos gan Dievam, gan tev. Ja? Nu, respektīvi, kurai nebūs sveštas Dieva vārds. Vai tu būtu mierā ar sievieti, kurai būtu bērns? Nē, nu labi, tas ir tāds skaidrs. Es domāju, ka vajadzētu. Es tev atkal pēc Bībeles tikai varu atbildēt, jo tas ir tas, kā es domāju. Tāpēc es arī jautāju caur Bībeli pašlaik. Ko tu pajautāji? Vai tu būtu mierā ar sievieti? Labi, pieņemsim, ka viņa ir pēkšņi atradusi sevi, viņa visam tic, viss ir labi, bet viņai, es kā saprotu, kristiešiem nav pieņemts baigi šķirties, jā? Jā? Nu, kā kuru reiz droši vien. Kā ir jūsu gadījumā? Šķirties nu, drīkst? Tur kristieši, man liekas, pēc statistikas vispār vairāk šķirās nekā nekristieši. Kaut kur es tādu pat dzirdēju. Jā. Bet, tu dzirdēji, bet vai tu neesi pārliecināts? Ko, jā, ko Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirt. Nu jā, tas ir tāds baigais variants, tāds diezgan grūti izpildāms. Okay. Nu kā, reku, Dievs tevi salika ar tevi kopā. Nu, vot, tagad tieciet galā, lūdzu. Jā. Un ja jūs netiekat galā, tad jūs šķiraties, tad jūs esat pret Dieva gribu. Mm-hmm.
Nu, tur, kaut kā, tur ļoti sarežģīti viss būs. Bet labi, klausies, to tad mēs tā kā saprotam. Tu esi pat labam brīvs. Vispār jums baigi patiktu. Es jums garantēju, jums tas viss būtu nenormāli interesanti. Es ticu. Vienkārši. Mēs nu, iespējams, es nevienā brīdī, es vienā brīdī neteicu, ka šis nav interesanti. Jo es jau esmu dzīvojis tā kā tu. Jā. Man jau tā tieši es... tādi paši stereotipi bija, jā. Tā kā tu, nē, es vēl esmu tā dzīvoju. Es negribu, lai kāds domā, kā izskatās. Es esmu pret ticību vai, nu, es, nē, vai kaut kas samlīdzīgs. Es godīgi arī atbildēšu. Es esmu pārliecināta, ka es neesmu pietiekami izglītota šajā tēmā, lai noteikti tagad diskutētu ar tevi, kurš ir šis ticīgs. Viss, ko es varu pateikt. Viss, ko es varu pateikt, ir tas, ka... Tik tālu, kamēr tu netraucē citiem cilvēkiem un kamēr tu citi cilvēki netraucē tev, tu vari ļoti droši dzīvot tajā savā mazajā lauciņā. Un kamēr tu esi priecīgs, kamēr ja tu jūties priecīgs, ja tu jūties, ka tu mierā esi ar sevi, ja tu jūties, ka tu tiešām esi laimīgs un tu jūti labas sajūtas ar šo visu, es tev tikai un vienīgi atbalstu. Tikai un vienīgi atbalstu. Un tas iet visiem. Es pašlaik jūtos ļoti labi bez šīm visām. Ticības domām un es tā gribētu pagaidām arī dzīvot un es neredzu savu dzīvi nāk tuvākajā laikā kļūt baigi ticīgai, bet tas ir atkal var būt mana vecuma dēļ. Un arī ļoti iespējams tāpēc, ka esmu uzaugus ģimenē, kur tas nav tik ļoti svēts. Nu, jā, kur es Jēzus vārdā no viņas noņemu lāstu, ko viņa tikko pateica uz sevi, ka viņa tuvākā laikā neredz sevi nonākt ticībā. Es ņemu atpakaļ šo lāstu. Liekas, tā kā garīdzīgs ieradies. Klausies, mūsu studijai ir pirmais raidības. Tu varētu mums pat tā kā iesvētīt. Nē, es tev noņēmu vienkārši rāmi. Nu, neierāmē sevi. Tu taču nezini, kā būs, kas būs klausies, netais rāmis. Ir taču ceļš. Mēs visi ejam. Jēzus ir ceļš. Ir ceļš. Nu tā rakstīts. Nu, tur bija. Jā, labi, tad parunāsim, ja tu gribi par šo tēmu, tad nu, visu laiku arī runāt. Es jau, es esmu jūsu raidījā, jums ir savas lietas, un es saprotu, ka šī tēma var būt nerunājama, es saprotu. Nē, šis bija ļoti interesanti, mēs parasti, mums ir pilnīgi cits sarunas parasti, un reizēm labi nomainīt tēmu, bet es personīgi esmu ļoti... Samulsusi, man ir interesanti paklausīties. No, ko tu gribēji garlaicīgi viens tos pašā? O, kā mēs toreiz, nē, nu klausim. Nē, labi, kā mēs toreiz, tā nav slikta. Tā nav slikta tēne, un man ir vienmēr interesanti klausīties un runāt. Jo es ļoti labi atceros to vasaru, kad mēs filmējām, es mīlu jūs meitu, tā ir viena no manām jautrākajām vasarām dzīvē. Vispār, es nevaru teikt, ka mana dzīve ir garlaicīga, bet tā bija tiešām viena jautra. Es jums varētu vienu lietu izstāstīt jums, jūs vienkārši... Nu, stāstīt. Nē, tu tur esi iesaistīt, es nevaru to stāstīt. Es neko tur sliktu stāsti. Tas ne jau sliktu, tu nekad es neatceros, ka tu sliktu būtu darījis, es saku, ar viņu bija vienmēr jautri. Es ticu. Kojās, pjanka, mazā istabiņa, viss mēmā šo grupa. Viss bija labi. Korķē, pudeli pēc pudeles. Un uz toleti neiet neviens trešajā stāvā. Jā. Saproti? Jā. Meitenes arī? Arī meitenes neiet. Es arī negāju. Jā! Labi, Hermīne, tad nav nekāds jaunums. Visu vakaru neviens neiet uz toleti. Nē, es tiešām neesmu Rebus, saprotiet, kas bija, kas notika? Tu zini, tas tāds, es pašu ļoti daudz piemēru. Es valstu, ka katrā epizodē šās māc citēs un sāstīs, kā baiba man blakus slēpošanas ceļojumā pacēlājā nokārtu, kad pačurāju. Nu, pačurāju. Nu, jā. Nē, viņi tā patur man rekurs. Nu, es sēžu. Ar vienu acu skatos, tas bija tā kā reāli no kāds James Bond filmas, tu tā kā paliec, es paņēju. Nē, labi, bet es tur vispār nekādu problēmu neredzēju. Jā. Bet ja tu cilvēks, A ko? Vajag? Nē, viņi tiešām nabaks stāsta visiem to, kā tāda milzīga notikuma. Es apskatījos apkārt, nebija neviena cilvēka, un es nevienam nenodarīju morālu kaitēju. Morālu kaitēju? Dabajā nekas slikts tur nenotika. Morālu kaitēju? Es tā pakavēju, es tā skaitos dzīves cilvēks. Bet ko māma počurā? Nu, kas tas ir tāds? Nu,
Nu, bet es taču tev arī čurināju. Man viņu visās vietās, kur vajadzēja, kur nevajadzēja. Es biju kaut jā, kur tu patiesi čurājus vispār, visu kaut kur, vai ne? Jā. Nē, man nav problēma. Man nav problēma ar tevi vienā talpā čurāt. Nu, aizgai tēmiņu mums labā. Prom no bībelīs. Es vienam, ka... Nē, tu jau atcerējies. Jā. Es pilnīgi neatceros to nakti, ka mēs visi būtu sēdējuši un neviens nav gaiss uz to. Es tikai ļoti ceru, ka tajā skojās laidze tā bija. Laidzes kopmītnes. Ka tur nebija jātais remonts. Laidze vai kur tas bija, piedodiet, bet tā bija čūkņa. Nu, riktīgi čūkņa. Nu, prom labi. Nost no talsiem kaut kur, jā, bet, kur bet nebija apkārt mājas, kur bija vienkārši koļas pļaus vidū, ne? Jā, nu, tā ir čūkņa. Nu, īstenībā līdz galam mēs neesam neatceramies, jo tāpēc, ka tur bija daudz dzīvokļu mājas, varbūt, no kuriem nāca cilvēki un gribēja ar mums draudzēties, komandante nelaida iekšā. Jā, nē, un mums puisis nesa no blakus esošās spirta brūža, brūnu dzērienu. Dinozauru stāsti nevajag. Un tad tie bija cilvēki no kukus mājām, tā kā nevajag, bet nu, principā. Labi. Bet no rīta visi bijām skaidri un atkal darinājām brīnišķīgu filmu. Man bija ļauts lietot. Filmas bija, kas, kuri nedrīkstēja. Ā, nu tad ģeniālais ticiens, alu nedzeru, dzeru tikai brūno. Ai, gaļu nēdu. Gaļu nēdu, dzeru brūno, jā. Starp citu, kā tev ir ar brūno tagad? Ar brūno, es pat dzeru, ja vajag, varu. Tā bija problēma? Man nekad nav bijušas problēmas. Nē, kalniņam nav bijušas. Ar šito tiešām. Tāpēc es saku, man bija ļauts, jo es nekad nepiedzēros, nekad nav paģirs bijušas, nezinu, kas tas ir un tā. Nē, kalniņš, kad iedzēri, viņš palika sirsmi. Es vienmēr esmu šajā ziņā respektējis manu mammu, tāpēc, ka piņemsim, ir kaut kāda mājas ballīte, kur, tā, protams... Pa muļķi nepaliek. Tā. Nē, nu muļķības varbūt nē, pasaka, nē, bet viņi nepaliek pat tādu dzīvnieku, vai ne? Dziedājus. Ir daudz cilvēku dzied. Ar alkoholas ietekmē ļoti negatīvi. Māma nav viens no tiem. Man teikt, nu, es man grūti... Tagad domāju par katru vārdu. Es mīlījos meitu, mēs pilnējāmies. Nē, māma paliek ļoti tāda, kāda viņa ir tagad, bet reiz... Trīs. Skaļāka un jautrāka. Tik, cik dzēriena tik arī. Jā, paliek skaļāk, jautrāk sirsnīgāk. Bija tāds vienkārši, es ar viņu sēžu, runāju, kaut ko pateicu, viņu paņemu noliņu uz galvas, vienkārši uzgāžu. Viss. Tā bija? Nē, ejam tālāk. Es piedod, es to neatceros, bet tu tici man, man pēc tam tavā vārdā atriebās viens vīrietis sporta spēlēs. O, kāpēc? Viņš man uz galvas uzlēja pudelu šampāniešu. Ok. Aiz laimes, bet viņš bija reibs. Nu, redzi, kaut kāda tev. Redzi? Kā tu teiktu, droši vien karma, jā? Jā. Tā kā man... Mēs bībelieši tā nesakam. Skaiti, ka tavā vadā kāds jau atriebās. Nē, ka, jā, es teicu par ģenēm, ka es vienmēr respektēju ļoti, piemēram, kādu mājas ballīti, mamma tur iedzer. Un vienalga viesa ir ļoti, ļoti līdz vēla vakarā, bet tu nekad viņus nedzēm prom, nekad. Un tu vienkārši piecelies, es būšu atpakaļ uzēt uzkrāsoties, bišķi atpūšās, atrod veidu, kā aizbraukt līdz darbam, un vienkārši no 7 no rīta bliež vaļā pilnā balsī, neskatoties uz to, ka cilvēkam varētu sāpēt galvu no dzēršanas. Neskatoties no to, ka tev varētu būt mazliet slikti, bet tu neļauj nevienā brīdī nevienam to saprast, tu vienkārši bliež va... Tas ir profesionāls. Par tevi var daudz ko teikt. Es kā meita varu daudz lietas par tevi daudz ko teikt. Sliktas teikt. Sliktas, labas vienalga, bet to gan es varu pateikt, ka tu esi profesionāls. Es pat ir bijuši momenti, kur mēs strīdamies kaut kādā brīdī, tu, un tev ir tajā brīdī kaut kādā jāstrādā. Tu atliec malā, tad kaut ko tur norunā, kaut ko tajā brīdī, kad sekundi, tu atslēdzies turpini ar mani to strīdu, un tajā pašā brīdī, kad tu atkal jārāda sevi, tas ir. Lūdzu. Bet visi mēs tur tad normāli bijām, ne? Man liekas, nekad tad paigā neviena laža. Es neatceros, ka kāds tur nav atnācis un viss izjūcis. Nē, tā nebija. Mums bija kaut kāda arī baigā mīlestība par to, ko mēs darījām. Īstenībā mums taču novēcās. Nē. Mēs taču ļoti, ļoti mīlējām to, ko darījām. Nu, ne, tagad man ir labi, tāpēc, ka es... Dzīvesveidiņš bija. Jā, dzīvesveids, draugi, tie beidzot bija tie cilvēki, ar kuriem es pat tiešām gribēju pavadīt laiku. Pat tiešām, un es īstenībā, tad, kad es iegāju Memošavā,
Jo es ļoti labi atceros, ka Zorgus, tagad es toreizējais viesturs, man visu laiku vilināja, viņš teica, tev nav jāvada tā zvaigņu stunda, tev nav, tava vieta ir Mēmašovā. Un es teicu, tur es vienmēr ieiešu, apakaļ no viņas nevarēs iziet. Bet tad, kad es aizgāju, es sapratu, šie cilvēki, ar kuriem es gribu arī ārpus savu darba laiku pavadīt. Tas ir tieši, ko es gribu atrast dzīvē, ka es nekad mūžā negribu strādāt darbu, kurš ir viens tas pats jādara katru dienu. Es nekad arī mūžā negribu tā kā darbu, kur es nejūtos labi apkārtnē. Es gribu darbu, kur es jūtos ļoti labi ar cilvēkiem, kas man ir apkārt. Man patīk strādāt ar cilvēkiem, kas man ir apkārt. Es gribu viņus varbūt iespējams satikt arī ārpus darba, un es gribu mainīt to savu darbu rutīnu. Man formula darbam bija darbs, kur nav jāpārģērbjās. Strojkā jāpārģērbjās, veikalā tev jāpārģērbjās, ja? Un Mēmašovā īstenībā arī bija jāpārģērbjās, jo mums laik bija. Man... Un pēdējos kaut kādos jau tur gados, zin, kāds mums bija pro līmenīts. Man, piemēram, bija pidžama, es to pidžama vilku, lai kas man būtu mugurā, es vilku to pidžama virsu un pidžama bikses uzliku vienkārši. Viss, kadā jau neredz. Viss labi. Bet, ja par ģerbšanos man ir brīdšķīgs tās. Pūsas es varēju pielīmēt, parūkas uzliku un pūderes paņēmu no grimētājas, pats nopūderē bez spoguļa, zin, ka nespīd, viss labi, viss jau filmēm. Šajā situācijā es ļoti gribu tev atgādināt to epizodu. Es tiešām atceros, ka es smējos ļoti, tā ka to smieklis es vēl tagad ar skaudību reizēm atceros. Mēs bijām nofilmējuši visu, es mīlu jūsu meita. Un meitu un pie montāžas atklājās, kad ir jāpiefilmē daži kadri. Bet tad, kad mēs bijām jau it kā kad nofilmējuši visu, mēs bija liela lietus. Tāds lietus smidzināja. Un mēs aiz tiem priekiem, ka ir pēdējā filmēšanas diena, visas tās drēbes novilkām un sametām plasmas smaisos. Slapjas. Jo mums pateica, ka šī pēdējā filmēšanas diena vairāk nebūs. Un ziemā atklājās kaut kādā februārī, ka ir jāpiefilmē daži kadri. Tanīs drēbēs. Un mums atrada kostīmu mākslinieks, atrada tos maisus par laimi, viņi nebija izmest ārā. Attaisīja vaļā un tās drēbes bija sapelējušas. Un mēs vilkām mugurā sapelējušas drēbes kalniņam. Tās drēbes nevis vienkārši sapelējušas, bet jau sadalījušas. Faktiski, nu tā kā no kapa izdarktas drēbes. Dekompozē. Un es atceros, ka, lūk, tā bija jautrība, kad mēs ģerbāmies šajās sapelējušajās, sadalījušās drēbēs. Un gājām filmēt, nu, piefilmēt tos kadrus. Un es atceros, ka, nu, teiksim, droši vien kaut kādi lieli mākslinieki no tā taisītu baigo problēmu. Bet mums tas uztaisīja tik labu garstāvokli. Nē, man liekas, visiem superstāriem kaut kāds bijuši tāds ķibelītis. Tu atceries to, ka tev tas drēbs bija beigts pagalā. Sāceries kaut kāds smirdīgs drēbīgs. Vēl īstenībā man arī gribas tev atgādināt vienu epizodu no filmēšanās. Es mīlu jūs mēģi, atceries, ka mums ienesa Zārku. Ateljē. Un mēs pret to Zārku izturējāmies nu, ar tādu baigo, tādu pietātu. Zini, kā šausmīgi bail no viņa bija. Negribējās viņam pieskārties, uz viņu skatīties negribējās vispār. Es negribēju vispār uz to pusi iet no rīta. Nu, kad mēs jau bijām ar to Zārku sadzīvojuši, jau bija kaut kāds 12 stundas. Jau sēdēja Zārkā, ēda maizes, viss jau vairs no Zārka nebija bails nevienam. Vispār, tu vari izskaidrot šito, te tās cilvēka bailes no kaut kādas tādas lietas, no mājiņticībām kaut kādām, no kaut kā. Nu, tu jau pateici mājiņticība. Nu? Mājiņi. Tu pats atceries to sajūtu, ka tik ienes Es atceros par to Zārku, es atceros stāstu, mēs filmējām, tā bija Pārdaugavas tāda mazs fotoateljē. Jā. Un tas bija tas kāzu un bēru kantors. Svētiem mirkļi. Un attiecīgi kāzu bēru kantors piedāvā arī zārciņus, un tāpēc zārciņš tur nonāca filmēšanā. Un filmē mēs tur vairākas dienas vai divas dienas. Un pa nakti zārciņš tur bija palicis, un uz fotoateljē no rīta nāca apkopēja, un viņa ieiet tur viss tās dekorācijas, viss tās lilijas kaut kādas, viss tādas gar sienām, un zārciņš.
Viņa neko nezina, jā, kas notiek. Un viņai bija māņu ticība, man liekas, ar kapitālu. Viņai neviens neko nebija paskatās. Nē, es atceros, ka bija hipiši, jā, jo viņa bija ļoti satraukusies. Tur pēc tam runāja, ka es viņu pats neredzēju, nedzirdēju. Bet, jā. Bet es dzirdēju, ka tur bija cilvēks. Jā, jā pateicoties. Un tu zini, ka ir arī aktieriem tāda maiticība, ka nevajag gulties zārkā filmēšanas laikā, jo tu pēc tam noteikti aizies drīz pirms laika. Un Krievijā, piemēram, ir tāds ticējums, ja aktieris dzīves tomēr liekās zārkā un filmējās, tad zem galvas ir jāliek šņabi pudele. Un tad, kad beidzās tā filmēšana, tad viņam ir jāizdzer. Protams. Tā, jā, tā pudele, jo nu, it kā tad neskaitās, tad šitas noņemās, okay. Tas las vispār. Tev bija kaut kādi tādi, tādas maiticības, kur, nu, teiksim, kuras tev tagad par kurām kauns ir? Maiticības laikam nu, piemēram, nav nu, tur melns kaķis paiet pāri un tu nospļaujies un tev... Nu, taču melnie kaķi ir Latvijā. Latvijas platumgrādos melns kaķi pārceļam, to tas tie pat ir zināms. Zinkā, man visu laiku vienmēr bijis vajadzīgs skaidrojums, kāpēc tā, kāpēc melnais kaķis vai vēl kaut kas. Un attiecīgi es tā kā akli nepieķēros māņiem. Nu, tā ir pieņemts, ja? Man tā tad kāpēc pieņemts? Kādā sakarā melnais kaķis? Man tīri tā praktiski interesē, kāpēc, lai melnais kaķis man izraisītu kaut ko, lai gan, ja tā visi runā, es tagad tā domāju, un tas pavilks manu domu pēc tam līdzi, un tas izraisīs manī to māņticības ķēdi, un tā arī var notikt. Tāpēc es šādām lietām tā kā apzināt arī nekad neesmu pieķēries. Ko es vienreiz skatījos, bija intervija kaut kāda ar Krieviem daļslidotājs bija superstārs, kā viņi sauc, tu zini. Nu, to, Pļušķenko. Pļušķenko, redzi. Jevgeņijs. Nu, tas bija super, super pasaules. Viņš tur ir tagad, jā. Un viņš vienā intervijā pateica, ziniet, es esmu māņticīgs, jā. Un viņš izdarīja baigāko, viņš sev nodarīja pāri ar to, ka viņš to pateica, jo viņš pats pēc tam stāstīja citā intervijā, ka viņš slidoja ļoti atbildīgas sacensības, tur kaut kāda piruēta, kaut ko viņš tur visu tur čuk, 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 un nesanāca. Un viņam viens pateica, ka viņš viņu tā kā no tribīnēm bija nolādējis. Tāpēc kā? Pateica, ka viņš ir maņticīgs. Un ja es zinu, ka tu esi maņticīgs, es tev ļoti viegli varu sačikarēt vispār dzīvi. Nu, zini, jā. Ko baiba? Es tev pasaku vienu lietiņu un čau, un tu pa viņu domāsi. Es diemžēl, ko es visiem saviem draugiem esmu iesmērējis, ir, ja tu ej ar kādu blakus, viņš izdzēja caur stabām, jums ir jāsasveicinās. Un, ja jūs nesasveicināsieties, jūs sastrīdēsieties. Katru reizi, kad mēs ejam pie Lizēm caur stabām, tā kaut pieci, čau. Tu gan es esmu. Bet es to tev neesmu mācījis. Nē, to man es to pat esmu iemācījusies. Nē, es šitiem... Nē, man šādas muļķības var ļoti viegli... Ļoti viegli. Es tev tagad jā. Tevi varu. Neesot ne tur psihologs, vai vēl kaut kas kaitinos. Iekodēt uz, visādi, uz jebkādu. Jā. Zini, ko? Klausies uzmanīgi. Es jau neklausos, ko viņš tur man stāsta. Bet dzirdi. Mm. Klausies, jā, bet tu ir radījis par psihologu. Mēs īstenībā viena no mūsu radījuma tēmām ir psihologs. Vai mēs esam uzauguši tajā laikā, mēs negājām ne pie psihologiem, tāpēc, ka viņu vienkārši nebija. Un ja kāds varbūt ieminējās, ka viņam ir kaut kāds tādas te problēmas, kurām vajadzētu atrisināt, ar speciālistu palīdzību, tad automātiski viņš tika nodēvēts par psiho, viņš tika ierakstīts garīgi nelīdzsvarots. Nu, nebija populāri, jā, bet tagad tas ir populāri. Jā, tagad tas ir populāri. Mēs arī diezgan brīvi un droši runājam, jā, Hermīna apmeklē psihologu un viņai tas vienam palīdz. Vienam vajadzētu. Jā, un vienam vajadzētu viens neiet un cits atkal gribētu. Nu, jūs jau zināt, ko es par to teikšu. Jā, es vispār starp citu gribu zināt, vai tev kādreiz ir bijusi doma noiet. Līdz psihologam. Jā. Kādreiz jā, bet vairs nē. Mm-hmm. Bet okay, labi, tev ir kaut kāda dziļa sāpe, vai tu arī viņu risināsi, protams, tu viņu risināsi caur Bībeli, bet kāds izpaužās, pieņemsim tev, tev ir ļoti, ļoti slikti tur garas tavoks mazums, caur es nezinu. Caur Bībeli, okay, labi, caur kāds strādāt? Burtiski es jautāšu. Jautāsi. Jautāšu. Mm-hmm. Un no Bībeles, caur Bībeli es saņemšu atbildi. Mm-hmm. Un tad tas palīdz? Jā, nu es jau neesmu vienīgais tāds nojūdzies kristietis pasaulē. Jā. Viņiem ir daudz. Jā. Paklausies, bet tu taču būtu brīnišķīgs arī mācītājs, es tā padomāju. Nu tā.
Aleluja, bet nu, varbūt es jau nezinu. Ja tu tā saki. Es tā padomu, smuks tu esi. Oho, jā, vārdi. Vārdi, interesants tu esi. Tas tu pat citu paaudzi man runā. Tas ir kurai paaudzē mācītājs. Tu neesi viņas tips. Kas ir tavs tips? Kas ir tavs tips? Starp citu. Kas mans bija tikai izskatā? Jā. Koļīs. Ja esmu godīga, jā. Ļoti godīga. Ļoti, nu. Man pati, man vīrieši, es, man patīk izskats, ka viņi tad bišķi izvazāt pa zemi tā. Tā izrauti. Pļēzduks tāds bišķi. Jā. Nē, pļēzduks. Jā, pļēzduks. Piemēram. Piemēram, ir, labi, šis ir piemērs. Jā. Ir ļoti internets, viņi pašlaik ļoti nosoda. Viņš ir viens no, man liekas, nīstošākajiem vīriešiem pašlaik internetā. Bet Pete Davidsons, tā viņi sāc, es pa viņu runāju. Daudzē viņš liekas šausmīgi neglīts. Un viņam bija baumas, ka viņš bija kopā ar Kim Kardashian. Un viss kaut kas ir. Rādīs, viss kaut kas un daudz. Un viņš man prātnīca, fū, šitāds. Tāds sabūt. Man, ne, man, viņa, man patīk, tā, kur viņa liksies, kur liksies visi tie džeki, kur, tie neglītie. Tie neglītie. Bet man viņa liekas tik skaisti, tā kā, tik skaisti. Pūdzu kalniņu. Tāda patīk Džeki manai meitai, pa zemi izvazāties. Tu esi un arī, ka mēs, ka es ar draugiem, saviem draugiem runājam, un tad viņa draudz saka, Hermīna, es jau es bomžos neklausīšos, man nav ar visu, man apanīk. Nu, lūdzu. Redz, viņai ir savas problēmas, arī nepieņem draugu viņas viedokli. Klausieties. Nu, es briesmīgi. Uz kurpītēm paskatos. Tu ne, tev, es uz kurpītēm paskatās. Tev nav vienīgajam laba gaumi uz dargajiem apaviem. Es nesaku par gaumi, vai man ir laba vai nē, bet es par to, par apaviem, par kopšanu. Man patīk tavs tupels, jā. Nejēdzīgs mukas. Mm-hmm. Tā, tu gribi zināt mazliet par šo kurpi, paldies. Šo kurpi vēsturi. Šo kurpi autors ir Jones Floevox, kas Madonas skatuves tērpus, tā es arī skatuves kurpes. Malas, es viņu ieraudzīju Amsterdamā jā. Un nopirku šīs kurpes, nevis šīs, bet sev kurpes. Un viņas maksāja bišķiņu dārgāk nekā es gribētu maksāt par kurpēm. Bet vēl trenuškas vajadzēja nopirkt. Stop, pagaidi. Es tagad stāstu par savām, kurš man nav. Nu, un Hermīna bija Ņujorkā, mēs iegājām veikalā, un viņa, protams, arī skatījās uz tām pašiem kurpiem, uz tiem pašiem plauktiem, ko es... Un es teicu, ne, bērniem nedrīkst tik dārgs kurps, un punkts un āmen. Mēs izgājām no veikala ārā, un viss tagad klausies. Pagājušajā pavasarī valdība bija tik laipna. Un ģimenēm maksāja 500 eiro par pandēmijas radītajiem zaudējumiem. Un Hermīna pienāca man klāt un teica, nu ko, man beidzot ir ienākusi nauda. Un man nebija, kur sprukt, un es teicu, labi, dari ar to naudu, ko tu gribi. Un viņa ņēma un nopirka šīs kurpes. Es jūtos tik labi, un šādi, man liekas, kā iesākās. Bet viņi ir uzlikti zoli, tāpēc, ka viņi slīd. Ja viņi bija tīras, jā, viņi bija tīras. Skaties, lai tev līdz meitai viņas aizietu, varbūt, ka ir tā vērtas, ne? Ir. Un tad vajag uzlikt vēl zolītes. Nē, ir jau uzlikts, jā, visi kārtībā, jo viņiem ļoti vienlaikas, man ļoti patīk, kas man ir varbūt no mammas iemantota, ka man ļoti patīk pucēties, man patīk taisīties, un man tagad tas ir sācies, un tiešām kurpes ir tik maziņa lieta, kas jūs tā liek justies tik labi. Labi, jums tur fetiši dāmām ir tām kurpēm. Paga, tu kaut pats kāds fetiši pašam, jā. Nu, paga, nu man nav to Ņujorkā, nezin kādas tur, nu, Converse. Madonnas tur tās tur dabūt. Un... Atvainojiet Converse. Vīriešiem, starp citu, arī ļoti skaidrs. Jā, Floevoga kurpes. Jā, vīriešiem arī ir. Ja kas es tev varu uzsēdināt uz šīs adatas? Jā. Nē, aizsūtīšu tev linku. Jā. Bet vispār īstenībā šis ir brīnišķīgs teiksim, brīdis, kad mēs varam tā mierīgi un mīlīgi atvadīties ar daudz punktiem. Daudz punktiem. Un tad, kad tev nebūs bārda. Jā, tad var nāc. Tad, kad tev būs saņēmis to savu Stanley kausu, tad es tev aicināšu. Bet īstenībā, baigais paldies, ka tu atnāc. Es, godīgi sakot, tad, kad es tev zvanīju un teicu, Kalniņ, atnāc, parunāsimies, es biju gatava arī uz to, ka tu sūtīsi man ratā. Jo es tā kā zinu, ka tev nepatīk publicitāte vairāk. Nē, man ir iespēja kaut nedaudz, bet pateikt Dievu vārdu. Es tagad iešu visur, tā kā, ja jūs kaut kur man aicināt, zināt, es... Rēķinieties, Bībelē viņš daudz runās par Bībeli un par Dievu. Bet nebaidieties, viņš vēl nav galīgi nojūdzies. Nu! Nu,
varbūt ir, bet nezinu. Nē, es gribu cerēt, ka nav. Labi. Es gribu cerēt, ka esmu. Nu, ne tik ļoti. Nu, labi. Labi, galvim, paldies, kad nāc. Jā, tiešām. Nu, paldies, tiešām. Paldies, dāmas, jā, forši maleči. Tu labi satiec rekordu meitā, un tu tiecies rekordu. Tu tur teici, mēs viņu māviņas man neklaus, mēs tur nevaram parunāt. Jūs kopā strādājat? Kad tas bija? Kaut kādos bija tur sviests manā galvā pirmie raidījumi, kāpēc mēs tā esam jā, to raidījumu. Jā, jā, nu tā ir, tāpēc, ka es jūtos slikti, ka es esmu ar viņām maz bijis kopā. Nu, pai, bet tu esi viņām kopā. Tagad jau es... viņa varbūt nebija tur vai kaut kā kopā. Man ne, man pa, es varu, es jau esmu teiks, man māšu vai teiks, es šo vēlreiz pateikšu beigām. Man pat liekas, ka tā pat bija labāk tajā brīdī. Varbūt tas ir sāpīgi, jā, kad es biju maziņa. Atrams tas ceļš. Bet es esmu laimīga, pareizi, nu. Ka es esmu izaugusi tā, varbūt tas mēs man ļoti palīdzēja noteikti patstāvībai. Un man ir prieks, ka tagad mums ir šī saruna, mēs varam tagad jā. Runāties. Un es tev novēlu, lai tev ar visiem taviem bērniem ir foršas attiecības. Nu, lai bērni pie tevis galvenais nāk un stāsta savus sūdus īstenībā. Tā ir laba lieta. Un, lai kādā intervijā visi tavu bērni saka, es gribu ar savu tēti pa klubu nodot klubu. Pa baznīcām iziet. Tas ir tas, ko es novēlu sev. Un jūs, lai Dievs svētī. Dāmas. Oi, nu... Kaut nu, ko to es, tu? To es jums novēlu. Paldies, paldies, tā ir laba lieta, ko tu novēlu. Paldies tev. Tā ir laba, piekrītās pareizi. Un lai jums arī visiem ir labi.